mēs bieži vien lietas darām nu tā kampaņu veidīgi un bieži vien dēļ bailēm, nu tā, kad ir kaut kam kaut kas atrasts, tagad mēs iesim pārbaudīties. Vai arī, es nezinu, tagad ir pludmales sezona, nu kā es tur tā slikti izskatīšos pie tās jūras, nu pie jūras, ja tagad man vajag ļoti tievēt. Respektīvi ir tā, ka mēs to daram nevis aiz tādas, nu mīlestības pret sevi, nevis atbalstot sevi, bet drīzāk dēļ tādām vai nu dēļ bailēm, vai nu tā emocionāli, ja, un ja mēs to varam paskatīties, nodistancēties un tā racionāli padomāt, es domāju, arī ir vieglāk. Miegs ir apgrieztā veidā psihoemocionālās veselības spogulis. Ja mums sanāk ilgstošu laiku dzīvot ar paaugstinātu asinsspiedienu, tad tādā veidā tad tiek bojāti smadzeņu asinsvadi un izmainās gan garstāvoklis, gan enerģijas daudzums, gan nu, domāšanas un kognitīvās spējas. Nu, bieži vien mums ir tā mūsu ikdiena, respektīvi, nezinu, mūsu darbs, mūsu bērni, mūsu, nezinu, tur veļa vēl jāizgludina, jāizmazgā, kas no kuram, ja? Un tad nu ir pienācis vakars, un tad mēs tagad nodarbosimies ar savu hobiju, svara mazināšanu, smēķēšanas atmešanu un vēl viskaut kas. Un jā, un tad tie pētījumi rāda to, ka nevis tā nezināšana, bet drīzāk tas laika menedžments un tas prioritātes jautājums ir svarīgs. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēka jaudu. Šodien pie manis uz sarunu ir daktere Vita Skuja. Daktere, tu esi gastroenterologa, jā? Jā, sveiki, Tu par sevi sveiki. Saki vēdera dakteres. Vēl joprojām es par sevi saku, ka es esmu vēdera dakteres. Nekas ļoti nav mainījies, kopš iepriekšējās reizītes, ka mēs tikāmies. Tas gan bija online variants, tā kā man liels prieks klātienē tikties šoreiz. Jā, vēl joprojām esmu vēdera dakteres, vēl joprojām esmu Anti-Aging institūta metodiskā vadītāja, tā kā šajā plānā viss pa vecam. Nu, tad tēma, par ko mēs runāsim, diezgan skaidri ir, mēs runāsim par anti-aging un ne jau no tā, ka tu mūs varētu pasargāt no novecošanas, ko es būtu ļoti laimīga, tikko Jā. Tu vari, tu Pišķiņu uzreiz bļauj. Nemirstību es nevaru piedāvāt pagaidām vēl, bet no novecošanas un no tādu kvalitatīvi nodzīvoto dzīves gadu viedokļa viennozīmīgi es varu palīdzēt. Jā. Un šie mums ar Vitu ir otrā saruna. Daktere pie mums bija uz pirmo sarunu, kas saucās Jauda, kas iet caur vēderu, ārkārtīgi daudz skatīta, klausīta un man cilvēki raksta arī atkārtoti epizode. Tā kā es ceru, ka mēs tās tēmas, ko mēs uzsākām pirmajā sarunā, mēs varēsim attīstīt šodien vēl vairāk. Jā, paldies. Man atkal ir liela bāža, pat cik mēs tiekamies otro reizi, kad tika neatkārtoties, bet es domāju, ka mēs abas divas atradīsim par ko parunāt, kas ir vēl papildus un noteikti arī lietas, kas nākošas klāt, tā kā es domāju, būs forši. Es nebaidos par to atkārtošanos, jo, piemēram, es pēc sevis zinu, ka man tāda motivācija dzīvot veselīgi it kā ir visu laiku, bet reizēm, es viņu izjūtu mazāk, un tas ir arī tur, kur man kāja sāks līdēt. Mm-hmm. Nu, piemēram, uz vairāk saldumiem, uz vairāk kaut kādām draņķībām, tad es atkal laicīgāk neaizēju gulēt. Un tad es noklausos kaut kādu veselīgo epizodi ar cilvēku, ar kuru man ir patīkami klausīties to epizodu. Nu, es domāju, intervējumā statusā, mm-hmm. kurš ir. Un pat, ja tas cilvēks pasaka lietas, ko es jau zināju, vienkārši tas atgādinājums, viņš tā kā atkal nostāda man uz tā pozitīvā ceļa, un es no tās savas izslīdēšanas bedres tā kā atkal daru lietas atpakaļ. Super, tāpēc. Tad man nav vispār vairs nekāda bāža. Jā, bet tajā pagājušā reizē mēs diezgan daudz runājām par tādām pamata lietām, ka tu stāstīji gan par šo te zārnu caurlaidības sindromu, tu stāstīji, cik svarīgi rūpēties ir par savām baktērijām, tu mums arī uzlik uz ceļa, cik nozīmīga ir preventīvā medicīna tieši cilvēkiem, kam jau tur ir jau pēc 30, tu teici, ir, kam ir riska grupa? Jā, patiesībā, jā, tās riska grupas, gudrīgi sakot, tā, ka pilnīgi jebkurš cilvēks, jebkurā vecumā un jebkurā dzimumā viņam var būt kādas tādas niansītes, uz ko paskatīties. Un, piemēram, jā, es parasti saku, ka jebkurš bez nevienas sūdzības atnākot pie manīm, es domāju, mēs pilnīgi mierīgi varētu pat stundu pavadīt runājot par lietām, kuras tā kā vajadzētu darīt. Un, patiesībā, es pat teiktu, ka jebkurš vecums ir tāds, pie kura varētu droši nākt un
Jā, parasti tas, ko cilvēks ļoti labi pa sevīm zina, ir, kad ir šis dzīves veida lietas, kas ir ļoti svarīgas, tur, teiksim, labi izgulēties, pareizi ēst, sportot, vingrot, pietiekoši daudz ūdeni lietot, bet tas, ko cilvēki bieži vien aizmirst šo savu veselības faktus, ja tā varētu teikt, un to mēs arī noteikti varam pieskaitīt pie tādas primārās profilakses, ja mēs gribam tādu gudru terminu lietot, tas nozīmē, varbūt tādas lietas, ko mēs varam darīt paši savā labā. Un jā, šie veselības fakti noteikti ir mans vecums, mans dzimums, noteikti ir tas, ar ko es vai manā ģimenē kāds ir slimojis iepriekš, un varbūt ir īpaši tik tiešām skatu vērst vairāk uz kaut kādām tādām pārmantotām slimībām, onkoloģiskām slimībām, un tas ir okay, cilvēkam nav jāzina, kuras slimības pārmantojās un kuras ne, bet tāpēc ir feini, kad ir tāds labs, gudrs, prātīgs dakteris, ar ko es domāju patiesībā arī ļoti daudz savus kolēģus, pie kā tad arī var vērsties un noskaidrot, ko tad ar šo informāciju darīt, vai pārbaudīties, vai nē, kāda izmeklējuma būtu veicama, pie kāda vecuma un līdzīgi. Ja, teiksim, ja asins analīzes, tad kādi parametri, ja, teiksim, kādi sonogrāfijas, tad tieši kam un kāpēc un līdzīgā veidā. Tā kā jā, es teiktu, ka pilnīgi jebkurš vecums it īpaši, ja ģimenē ir kādam kādas slimības, kuras varētu tik pārmantotas onkoloģijā tajā skaitā. Jā, bet mūsu sarunas galvenais fokus būs vitalitāte. Lai katrs no mums pēc iespējas ilgāk ir ar šo te vitalitātes enerģiju. Tas nozīmē, ka mēs gan fiziski jūtamies labi, gan arī emocionāli mēs jūtamies labi, un lai mūsu kognitīvās, mentālās spējas ir pēc iespējas labākā kondīcijā. Tas uz ko mēs fokusēsim. Uzdevums skaidrs. Jā. Labi, dakter. Tad tu teici, tu esi veselības centrā 4, anti-aging institūtā, tu esi metodiskā vadītāja. Jā. Ko dara metodiskais vadītājs? Jā, sanāk tā, ka sāksim ar to, ka anti-aging institūta nav tāda izolēta, izrauta, kā lai saka, klīnika vai iestāde, tā ir viena no veselības centra 4 klīnikām, un patiesībā pastāvam jau, tagad jāsāk skaitīt 4 gadus, manuprāt, jā, 4 gadus tā pavisam, stingri uz savām divām kājām, un tas, ar ko mēs nodarbojamies vairāk, ir nevis slims cilvēks pacients, bet drīzāk vesels cilvēks, mēs viņu saucam pa klientu, tādēļ, ka vesels drīz pie mums vērsties arī tad, ja pilnīgi nekas nekaiš. Jā, kā metodiskais vadītājs, es darbojos tad ar visām metodēm, ar ko mēs strādājam, tad ja tās ir tad veselības uzraudzības programmas, tagad arī kā reiz tikko esam izveidojuši tādu svara mazināšanas programmu, bet varbūt nevis ar domu tādu, ka tagad nomest noteiktu kilogramu skaitu, kas arī ir forši un vajadzīgs, bet patiesībā skatīties uz šo svaru jautājumu ar tādu veselības prizmu, jo skārts ir tas, kad tad ļoti daudz slimību pamatā, tā skaitā sirds un asinsvads slimības, onkoloģiskās slimības, kas ir galvenie saslimstības un tādas, tā traki teikt, bet mirstības iemesli, ja tad pamatā ir šis liekā svara jautājums, un patiesībā šis svara prizma iet caur šo svara prizmu iet arī daudz slimību, prevencija, mēs tā varētu teikt. Lūk, tad jā, metodiskais vadītājs satur kopā ārstu komandu, tad mēs esam ļoti daudz un dažādi ārsti, sākot ar iekšķīgo slimību dakteriem, kas tad visu pārzina, teiksim, ir tāds advancēts ģimenes ārsts, ja tā varētu teikt, ja, tad ģimenes ārsti, iekšķīgo slimību dakteri, un tad, protams, pa visām specialitātēm visi pārējie dakteri, kas ir gastroenterologs, endokrinologs, ķirurgs un tā tālāk tā joprojām, tad visi specialitātes dakteri, un kopā tad mēs realizējam pamatā šo rūpi par cilvēka veselību dzīves garumā, sākot jau ar diagnostiku, pēc tam tātad no diagnostikas posma, mums ir tāda karodziņa sistēma, ja tā varētu teikt, pēc kā tad mēs visas slimības vai novirzas no normas, tad gradējam sarkans, oranžs, dzeltens un zaļš, tā kā pēc tāda luksafora principa, un tad tas mērķis tam otram posmam ir, protams, visus sarkanos, oranžos un dzeltenos karodziņus pārvērst par zaļiem, tātad, lai tas veselībā nedraud ar kaut kādām sekām, un tālāk jau šo zaļo posmiņu noturēt visas dzīves garumā. Tātad, jā, kas varbūt vēl ir dažādas jau konkrētas procedūras, konkrētas simfūzijas, kā piemēram, un dažādas lietas, kas ir saistītas jau ar veselības uzlabošanu. Jā. Īsumā. Attiecībā uz anti-aging, tā, manuprāt, ir ļoti laba domāta lieta, un es domāju, ka daudz ko arī labu dara, un vienlaicīgi tā ir arī mazliet riskanta lieta ar to, ka kaut kas varētu būt izslavēts kā ļoti labs, bet, teiksim, kā tādi stingri,
zinātnieki par anti-aging saka, ka tur var būt arī nu, fufeles, kas ir tā kā cilvēki met savu naudu miskastē. Nu, viņi nemet miskastē, viņi maksā attiecīgajās iestādēs. Jā, tas ir ļoti labs komentārs un īstenībā man ļoti, ļoti patīk mazliet palaust šo mītu, jo jā, tik tiešām, ja mēs ierakstam internetā vārdu anti-aging, nu tur nāk visādi brīnumi ārā, iesākot ar dažādiem, nu teiksim tā, nepamatoti lietotiem vitamīnu kokteļiem, infūzijām, lasīšanas no plaukstas, auru diagnostikas, es teicu, pārspīlēju. Nu, visbeidzot ar tādu, tiešām tādu klasisku lietu, ko visi saprot ar anti-aging, nu, tad tās ir tādas ārējo novecošanās pazīmju likvidēšanas, nu, teiksim, estētiskā dermatoloģija, botoks un tā. Jā, protams, anti-aging institūta piedāvā arī šo ķermeņa estētikas sfēru, ja, teiksim, arī šīs estētiskās dermatoloģijas lauciņu, bet tas, ar ko mēs esam tā kā īpaši, mēs uz to ejam un skatāmies arī caur tādu diezgan pragmātisku tādu medicīnas prizmu, ja tā varētu teikt, un skatāmies, kā jau iepriekš es minēju par šiem kvalitatīvi nodzīvotiem dzīves gadiem. Mm-hmm. Ja, tad mērķis ir noteikt slimības pēc iespējas ātrāk un tad aktīvi visu darīt, lai viņas tagad neietu tālāk ar komplikācijām un tad pirmkārt paildzināt šo šos veselīgi nodzīvotos dzīves gadus un patiesībā arī nu, visu dzīvi kopumā. Un jā, tik tiešām tā ir, kad ir vairākas lietas un varbūt es to negluži mūsu kontekstā, bet tik tiešām, ja mēs internetā rakstam un lasam par anti-aging kā tādu, tad tas koncepts, nu viņš ir tāds bišķiņ slidens, tu pilnīgi pareizi saki. No otras puses ir jāsaprot, kas ir tas, nu ko katra no šīm iestādēm, kā lai saka, piedāvā un kas tas tāds ir. Un savukārt, nu mana tā vīzija ir tāda, ka mēs, nu vismaz es kā dakteris strādāju tā, kad es skatos caur tām lietām, kuras mēs tik tiešām varam noteikt un paredzēt. Un savukārt tās, kur ir skaidrs, kur nav šī zinātniskā pamata, ja tā varētu teikt, nu tad ar viņām, nu tā, tas ir mūsu arī pienākums teikt, kad cilvēkam, nu kad piedod šeit beidzas mūsu robeža. Tas ir tas, ko es minēju, ka jā, nu nemirstību mēs gluži absolūti nevienam nevaram, bet ir skaidra lietas, ar ko mēs varam strādāt. Nu, patiesībā tā sakne tam anti-aging medicīnai aug no aging medicīnas, ja mēs rakstam internetā. Novecošanas. Savukārt ir zinātniskā, nu kā lai to saka, noteikti šie zinātniskie žurnāli vai zinātnisko nu, tātad pētījumu datubāzes, kas nodarbojas tieši ar novecošanās jautājumu. Un caur šo novecošanās prizmu mēs tad varam saprast, kas ir tas, ko mēs varam piedāvāt, lai pretnovecotu, ja tā varētu teikt. Ja? Tātad tā ir viena sadaļa, otra sadaļa, protams, ir šie kvalitatīvi nodzīvotie dzīves gadi, kas ir tāds statistisks, nu, statistisks rādītājs, un tur ir ļoti, ļoti skaidri zināms, cik tad viņi mums ir. Tad, ja mēs ņemam, teiksim, Eiropā vidēji cilvēks dzīvo 80 gadus, un tad Latvijā sievietēm varbūt netik dramatiski tas cipariņš ir 79, nu tad vīrietis Latvijā mums dzīvo 10 gadus patiesībā mazāk nekā Eiropas vidējais vīrietis. Ja? 69, jā. Nu, lūk, tad respektīvi, ja mēs, un savukārt, ja mēs paskatāmies uz to rādītāju, kas ir veselīgi nodzīvotie dzīves gadi, nu, tad tie cipariņi ir vēl tādi bišķiņ švakāki. Ja? Tātad kādi? Sievietēm 54 gadi un vīrietiem 52 gadi. Tas nozīmē, Latvijas vidējais vīrietis 52 gados sāk kļūt jau ar kaut kādu slimību. Un, bet šos... sievieti man ir precīzi 10 gadi atlikuši. Jā, bet tas ir vidējais rādītājs, Laura, tas ir vidējais rādītājs. Un, protams, ja mēs salīdzinām ar tādiem, nu, tādiem labākiem rādītājiem, tad līderi ir Zviedrija, sievietēm, manuprāt, arī Malta. Nu, tad, Maltā un Zviedrijā sieviete sāk slimot, ja tā var teikt, 75 gados un vīrietis 73. Nu, principā tie ir 21 gads, kas ir, nu tas ir diezgan liels cipars. Tur, kur pie mums cilvēki staigā ar visādām sāpēm un diskomfortu jā, un vēl jā. Tie tur spriņģo riņķi. Jā, un tieši tā, un te ir runa arī par to, ka cik mēs bieži pie ārsta dodamies un kad mums ir medikamentu kulīte, ar ko tad mēs līdz staigājam. Un uz šiem gadiem arī var savā veidā skatīties, nu tā emocionāli, padomā 21. Gadā, ko tu neesi slims, ko tik tu nevar izdarīt, kādos kalnos tu nevar uzkāpt. Nu, jā. Nu, līdz ar to tad šis vecums ir tas, kas ir tas ietekmējamais vecums, un mums ir diezgan skaidri zināms, kas ir tie faktori, kas ir jāietekmē, un ja mēs paskatāmies nu, tādu saslimstības un mirstības prizmu pēc riska faktoriem, tad numur viens ir paaugstināts asinsspiediens, kas principā ir ļoti elementāri nomērāms, nosakāms un ietekmējams rādītājs. Numur divi ir smēķēšana, jā, tur mēs varam izvēlēties smēķēt vai ne, tur mums
vajag iet uz vienu institūtu, lai noteikti to trešajā vietā ar paaugstinātu cukuru līmenis, tad mums nāk piesārņojums, gaisa piesārņojums, un tālāk jau ir šis liekais svars, par ko jau es arī minēju. Ja, tas ir kurā piektā vai sastā? Tas ir piektā vietā. Piektā vietā. Tā, nu, tie ir tie top 5 lietas, kas principā ietekmē mūsu dzīvi ilgi un mūsu novecošanās, un tur nevajag nekādas mājas, nekādas, kā lai saka, nu, tādas ekstra lietas. Tad, principā, mēs Anti-Aging institūtā nodarbojamies ar slimību noteikšanu un prevenciju un komplikāciju ierobežošanu, lai tālāk neaiziet tas komplikācijās. Jā. Par paaugstinātu asinsspiedienu mums bija saruna arī ar dakteri Federu. Jā. Kam vajag, te pat tā saita būs ielikta. Jā. Es tiešām, man ļoti, ļoti noderēja tā saruna, lai gan man likās, nu, es esmu vesels cilvēks, bet viņš palīdzēja tiešām aizdomāties par lietām. Kāpēc, nu, es personīgi negrasos ķerties pie cigaretēm. Kas ir tās lietas, ko cilvēki par savu asinsspiedienu nezina un tādējādi apdraud sevi? Jā, es domāju, ļoti labs jautājums ir cilvēkam, vai viņš vispār zina savu asinsspiedienu, jā, un teiksim, kas varbūt ir tā pēdējā reize, kad tas asinsspiediens ir pamērīts, ja tā varētu teikt. Un jā, bija ļoti interesants pētījums, kuru, manuprāt, es taisīju, es tagad domāju, tas bija manas sākotnējo studiju gadu laikā, arī strādāju vienā privātajā medicīnas iestādē, un bija uzdevums tātad samērīt, kāds tad ir risks tātad nomirt no sirdsbriesmīgi garas nomirt, bet tātad jā, no sirds un asins slimībām ir tāds skor, tāds rādītājs, pēc kā mēs varam noteikt, kāda ir varbūtība, ka cilvēks tuvāko 10 gadu laikā saslimst un, nu, diemžēl arī nomirst no kādas tādas būtiskas sirds un asins slimības. Un mums bija iedot, tātad cilvēku grupas bija vadošie un ierindas darbinieki. Un tad savukārt, nu, tā kā es kā students izdomāju, nu, labi, mēs varam paskatīties, nu, kāda tad ir starpība starp šiem vadošajiem un ierindas darbiniekiem. Beigās, protams, tas viņiem tas risks, tas skors sanāca ļoti līdzīgs, bet tur bija tā, kad, nu, tas ierindas darbinieks, nu, tas, kuram nav padotie, tad tas tur vairāk tik tiešām smēķēja un lietoja alkoholu, es te dramatizēju, bet, nu, pa lielam tie dati tādi bija, un savukārt tas vadošais darbinieks vairāk stresoja, un, teiksim, un uz tā fona, tad tas risks viņiem, nu, bija apmēram līdzīgs. Un, jā, te bija viens ļoti labs jautājums, kā mēs par to veselības pratību izjautājām cilvēkus, nu, teiksim, vai viņš zina savu holesterīna līmeni, kad viņš pēdējo reizi ir nodevis, tātad holesterīna analīzes, kad viņš ir asinsspiedienu pamēris, vai viņš vispār zina, kādam ir jābūt normālam asinsspiedienam. Un pirms tam bija viens jautājums, kā jums šķiet, vai jūs esat vesels? Un, protams, visi ir saķeksējuši, jā, man liekas, es esmu super vesels, un tagad jau sāc viņam tā kā vaicāt, nu, sīkāk, tad izrādās, ka viņš pusi, nu, tā laukuma nemaz, nu, ja tā drīkst izteikties, netver, ja, kad viņš nezin, nu, ko tad patiesībā tas nozīmē. Un līdz ar to es domāju, jā, zināt savu asinsspiedienu un būt pamērījušam viņa pēdējā, nu, es nezinu, 3 mēnešu laikā, pusgada laikā, tas arī, protams, no dzimuma vecuma atkarīgs, bet jā, tas jau vien ir daudz, manuprāt. Jā, tā kā, nu, te ir tas paradoks, ka cilvēkiem liekas, viss taču ir okei. Jo taču simptomu nav, ja, un asinsspiediens ir viens no tādām lietām, ko mēs simptomus īsti nejūtam, un jā. Kamēr vien nav krīze, nu tāda, kad ļoti augsti, jā. Tad es tagad būšu viens no tiem negudrajiem cilvēkiem. Es nemāku pateikt, kāds ir pareizais asinsspiediens. Lūdzu, kāds ir pareizais asinsspiediens? Jā, principā vajadzētu būt zem 140 uz 90. Ja, teiksim, tas ir tas, nu, mēs varam, protams, 120-80, tas ir tāds ideālais variants, ja, bet arī viss tas, kas ir virs tā, nu, starp to 120 un 140 un starp 80 un 90, tas ir tāds, nu, mēs viņu saucam par augsti normāli, asinsspiedienu, bet, protams, tur ir jāskatās arī atkal dzimums, vecums, visi citi riska faktori, ja jau ir kāda sirds slimība vai asinsvadu slimība, nu, tad noteikti mēs smērķējam, lai tas spiediens būtu, teiksim, pēc iespējas, nu, tā kā tuvāk tam normas līmenim, jā. Un tagad kā atšķirās asinsspiediens vīriešiem un sievietēm? Jā, it kā nevajadzētu viņam atšķirties. Tāds pats 120 uz 80. Kā vēderu dakteris, jā, es cenšos arī šobrīd višķiņu ārpus tā savas komforta zonas, jā, bet nevajadzētu atšķirties. Atšķirās asinsspiediens 20 gadniekam un 40 gadniekam. Arī nevajadzētu atšķirties. Nu, teiksim, tā, protams, ir teiksim, bērni, kuriem ir savas normas asinsspiedienam. Tas gan viņas mainās ik pēc tur vecuma posma, teiksim tā, bet pieaugušiem cilvēkiem, nu, tad 120 uz 80 un līdz 140 un līdz 90 vēl ir tāds, kam mēs, nu, nemetamies ar svaru medikamentiem un ar kaut kādām lielām tādām, jā, intervencēm. Labi, tā, tagad par asinsspiedienu tikām skaidrībā. Jā. Kā ir ar holesterīnu līmeni? Jā.
to var uzzināt tikai asins analīzes nododot. Jā, to gan var uzzināt asins analīzes nododot. Nu, tur noteikti ir jāskatās, tad viens ir šis rādītājs, ir šis kopējais holesterīns, tad ir zema blīvuma holesterīns, kas ir sliktais holesterīns, un kā es parasti saku, zemam jābūt zemam, un tad ir augsta blīvuma holesterīns, un augstam jābūt ir augstam. Savukārt augstais ir tas, kas aizsargā no sirds un asins un slimību veidošanās. Tad vēl ir sadaļiņa, kas saucās triglicerīdi, un tad ir ļoti interesanti, ka, teiksim, zemais holesterīns, zema blīvuma holesterīns un klasiski ceļās no visiem tādiem, nu, kā lai saka, vai no akurāti neveselīgiem ēdieniem, ja, kas tad, nu, mēs varam automātiski iedomāties, nezinu, bulciņas, zefīri, McDonald's, tur čipšies, tie turbūt tā pārspīlē ļoti vienkāršiem vārdiem stāstu, un dzīvnieku valsts taukiem, kas ir ar augstu procentu, tad taukainās gaļas piena produkti, starp citu sieras, tāds liels klupšanas akmens, ja, kas ir ar augstiem procentiem. Un jā, tas ir tas, kas ceļ to zema blīvuma holesterīnu, to slikto. Savukārt tie triglicerīdi ceļās patiesībā dēļ cukuriem un dēļ pievienotā cukura. Un tu mēs varam iedomāties, teiksim, sulas un medus, jā, starp citu ļoti liels tāds bubulis un tāds mīts ir tas, ka svaigi spiestas sulas ir jādzer vai smūtī ir jādzer. Ja ne, nu pa lielam jau, nu, teiksim, tā sava daļa vitamīna jau tur ir, bet labāk nu, tad to augli apēst tādu, kāds viņš ir, jo tur ir šķiedrvielas klāt. Ja, teiksim, ja mēs viņu ēdam spiestā formātā vai tiešām, teiksim, cukurs, medus, sīrups un visi saldinātie dzērieni un tad smūtī un sulas, tas ir tas, kas dos to paaugstināto triglicerīdu līmeni. Un patiesībā cilvēkam, kamēr cukura līmeni īsti labi nav, teiksim, tas noteikti aizies nevis tā kā labumā, šūniņai enerģiju dot, bet labumā, par to enerģiju prasību, bet, nu, bet labumā. Tātad auku rezervēs un dost patiesībā arī aknu aptaukošanās, kas tā diezgan nu, tāda bieži problēma. Nu jā, nu, savukārt, jā, tad augsta blīvuma holesterīnam jābūt ir augstākam. To savukārt tur labums ir no jūras produktiem, tad no zivīm un no omega-3 un nu, kaut kā tā. Ja? Savukārt, zem blīvuma holesterīns atkal tur jāskatās atkal dzimums, vecums, ja ir kāda cita slimība, nu, tad noteikti viņam ir jābūt maksimāli zemam. Nu, teiksim, tā mēs insultu un infarktu nedabūtu, ja viņš būtu pa nullēm, kā citējot kardiologu. Ja tā būtu pa nullēm, tas zemais holesterīns. Jā, bet pa nullēm mēs viņu reāli dabūt nevaram, nu tad mēs neko nevaram vispār ēst. Un būtu, protams, arī mums viņš ražojās kaut kādā mērā, nu, teiksim, arī aknās, nav tā, ka mēs esam vispār bez viņa. Jā, bet ja viņa nebūtu, tad nekāda arī, tad kardiologam gan jau nebūtu ko darīt, jā. Un kāda ir saistība asinsspiedienam un nieru veselībai? Jā, diezgan liela. Pirmkārt, jau nieras var veicināt to, ka asinsspiediens ir augstāks, un mēs izmantojam atkal nu, tādas varbūt gudras daktaru lietas. Ir tad šī primārā arteriālā hipertenzija, tas nozīmē, ka ir paaugstināts asinsspiediens, tāpēc, ka nu, neviens nezina, kāpēc. Nu, ko nozīmē, neviens nezina, kāpēc. Visticamāk jau tur ir šis svara jautājums un dzīvesveida jautājums un šīs metabolās vai vielmaiņas veselības jautājums, nu, kāpēc viņš ir paaugstināts. Un tad savukārt ir šīs sekundārās arteriālās hipertenzijas, ja ko profesora Konrāda nodarbojas kā endokrinologs, bieži vien tad ir varbūt šī virsnieru patoloģija un arī tā skaitā arī nieru patoloģija. Teiksim, ja jaunam cilvēkam ir paaugstināts asinsspiediens, nu būtiski, tad mēs nieras noteikti būs viens no orgāniem, ko mēs pārbaudīsim, lai pateikt, ka tur viss ir kārtībā, ka tur nav kaut kāda nieru arteriju patoloģija, ja kāpēc, teiksim, nierīte neseņem pietiekoši daudz asins apgādi un niera ir gudrinieks, principā ir tā mirklī, ka viņa neseņem pietiekoši daudz asins apgādi, viņai liekas klau, kaut kas nav, tā tad ir pa maz spiediens, pacelsim vēl spiedienu, un tādā veidā nierīte arī darbojās, un tad, ja ir šī ateroskleroze vai šī aizskaķojušies asinsvada, teiksim tā, tad nierīte neseņem pietiekoši daudz skābekli, teiksim, asins apgādi, un te viņi saka organismam klau, vajadzētu pacelt vēl asins spiedienu, un tad, protams, ir tāda renīna, aldosterona, angiotenzīna sistēma, es domāju, tas nav nevienam jāatcerās tādi gudri vārdi, bet vienmēr cekot ar šo hormonālo atbildes reakciju, tad mums arī paceļās šis asinsspiediens, ja nierīte ir bez asinsapgādes. Jā. Tā tad niere saka, tā, mums, lai dzīvotu, vajag lielāku asinsspiedienu. Nu, uh-huh. Kāpēc tad tas ir slikti, ja mums ir lielāks asinsspiediens? Jā, nu, tas savukārt, tad, protams, ietekmē visu pārējo organismu kā tādu. Nu, bieži vien, nu, es izvēlēšos laikam vienu no šīm patoloģijām un šiem varbūt komplikācijām, ja tā varētu teikt. Ne, nu, protams, tiek bojāts arī acis, tālāk arī nieres, tālāk. Tad augsts asinsspiediens bojās.
bojā redzi? Bojā redzi, jā, turpina bojāt nieras un bojā smadziņu asinsvadus. Un tas savukārt ir ļoti, ļoti interesanti, ka cilvēkam liekas, ka man taču ir tikai nedaudz palielināts šis asinsspiediens. Nu, kāpēc man jālieto zāles? Bet tam dakters teica, ka tagad man zāles jālieto visu mūžu. Nu, parasti ir šī sarunas daļa. Un principā iemesls, kāpēc tas būtu jālieto, jo asinsspiediens bojā galvas smadziņu tad cīkos asinsvadus, nu tādā klusā veidā mēs par to nejūtam, bet pamazām paliek arvien grūtāk domāt, arvien grūtāk atcerēties, kaut kādi paliekam tādi nedaudz nīgri uz šo nu, arī mirklī, kad tas asinsspiediens ir nu jau kaut kādu labu laiku lielāks, ja, tad nu, nevarētu teikt ar vecumu, cits ar vecumu dzīvo ar foršu asinsspiedienu, ja, bet tad, ja mums sanāk ilgstošu laiku dzīvot ar paaugstinātu asinsspiedienu, tad tādā veidā tad tiek bojāties smadzeņu asinsvadi un izmainās gan garstāvoklis, gan enerģijas daudzums, gan nu, domāšanas un kognitīvās spējas. Nu, tad par šo enerģiju atbildot par to vitalitāti, ko mēs runājām. Jā. Un kas tad ir, ja sāk bojāties šie te smadzeņu asinsvadi, tu teici, ja? Jā. Nu, tādā veidā tas tad ietekmē nu, vienkārši šo domāšanas procesu, šo smadzeņu struktūru, ja tā varētu teikt. Ja tad mēs dzīvojam tādā hroniskā hipoksijā, ja tā varētu teikt. Kas tas teikt. Ir hipoksija? Hipoksija, tas ir smadzeņu skābekļa trūkums smadzenēm. Jā, un šīm, kas tad ir, ja viņām trūkst skābeklis? Jā, nu, tādā veidā tiek palaista dažādi iekaisuma vielas un notiek iekaisuma procesa smadzenēs, bet atkal vēdera dakteris, es labprāt neinterpretētu, teiksim, nu tādas lietas, tas vairāk, jā, ja runā par asinsspiedienu, tad principā kardiologa dakteris ir tas, kas viņu ārstē, protams, ģimenes dakteris, iekšķīgo slimību dakteris, kardiologs, neirologs šī gadījumā, ja runā par smadzeņu darbību, viņi noteikti mācētu līdz niansītēm sīki pastāstīt, par to ir stāsts, jā. Un tu teici, ka paaugstināts asinsspiediens bojā arī nieras. Jā. Nu, ko tas mūsu dzīves kvalitātē nozīmē, ja nieras ir nieras pamazām bojājās? Jā. Nu, nierīts, tātad, kā šo nieru bojājumu vispār noteikt? Protams, nu, ik pa laikam mēs varam uztaisīt sonogrāfiju, paskatīties, kā tad niera izskatās vizuāli. Vai viņa nav tur sīkāka sarukusi vai tur nav kāds tāds struktūrāls bojājums. Bet viens no rādītājiem, ko mēs varam darīt, ir asins analīzēs noteikt tātad kreatinīnu un attiecībā pret svaru tiek rēķinās tās glomerulu filtrācijas ātrums. Tad ātrums, ar kādu nierīti pilda savu funkciju, vai nu tātad filtrē urīnu, izdala urīnu. Un, protams, tenī mirklī, kad šis glomerulu filtrācijas ātrums varbūt ir nedaudz samazināts, mēs to nekā būtiski nejūtam, bet līdz ko viņš jau, teiksim, ir zemāks par 50, tad, nu, teiksim, tā, ja kādreiz dzīvē vai kādus medikamentus lieto, tad noteikti ir jāskatās uz to medikamentu devu, ja tad ir jāpielāgo nierītēm, lai viņus vairāk nebojātu. Tad ir tā, ja šis rādītājs ir zemāks, tad mēs nevaram bieži vien uztaisīt arī dažādas izmeklējumus, kā piemēram kompjuter tomogrāfija ar kontrastu vielu, ja mums ir jābūt pārliecinātam, nu, ka tā nierītes filtrācija ir virs 50. Nu, teiksim tā, nu, tādos galējos stāvokļos jau tik tiešām, nu, kad ir hroniskas nieru mazspējas galējā stadija, ja tā var teikt, nu, tad tā nierīte nepilda savu funkciju vispār, jā, aizturās kālijas, aizturās urīnviela, un, protams, tas organismam, nu, nav labi, teiksim, ja kālijas ir pa daudz, tās varbūt tā aritmijas sirds bojājums, nu, tāda, kad nu, fatāla aritmīša, tad nu, urīnviela arī nu, nav īpaši laba ne smadzenēm, ne kuņģim, kuņģa zarna traktam galu galā, ja ir dažādas ar šim urēmiju saistītās lietas. Nu, tad tādā gadījumā nu, cilvēkam nu, tad veic šo dializes procedūru. Jā. Tad sanāk, ka sirds asinsvadu veselība ir saistīta ar nieru funkciju arī? Arī, jā. Nu, es teiktu, ka godīgi sakot, tas viss organisms, diemžēl, bet viņš ir savā veidā, nu, tā kā roka mazgā roku. Ja? Tad, nu, skārts ir tas, ka mums vajag, lai viss ir vesels, un jā, kāpēc mēs teiksim par to asinsspiedienu, protams, tas ir, nu, tā kā nogalinātājs numur viens, tā kā jau mēs vienojāmies, nu, kas tad ir kaut kāda tāda lieta, kas ir tik tiešām nomērāma, ietekmējama, lai viņa tālāk nebojātu visu pārējo organismu, teiksim tā, bet ļoti daudz tādas slimības ir, un, teiksim, arī, ja mēs skatāmies uz to, nu, tātad, kas mums bija tas asinsspiediens, tad bija tā smēķēšana, ko mēs varējām izvēlēties, un trešajā vietā paaugstināts cukura līmenis, stāsts jau ir īstenībā tieši tas pats, ja tas cukurs arī bojā gan redzi, gan attiecīgi tālāk nieres, gan arī, teiksim, asinsvadus un nervus kājās, rokās, tā kā patiesībā, nu, tur arī ir tā, ka it kā liekas, nu, kas tad tur paaugstināts cukura līmenis, bet īstenībā tas viss organisms tiek, nu, skarts kaut kādā veidā. Un, jā, nu, tad īstenībā pamat jautājums,
kas mums bija pirms, bija tas ārā piesārņojums, un tad ir tas nu, liekais svars, ja mēs tā varētu teikt. Tad liekais svars jau arī patiesībā ir nu, kā tāds sākuma iemesls, kāpēc mums bieži vien tas asins spiediens ceļās, kāpēc mums ir paaugstināts cukura līmenis, un tā tad visas šīs slimības, kā saka, tā kā tāds buķetīte pieķep klāt. Un tad atkal ir tā, ka ja mēs ārstējam vienu, tad mums gribot, negribot ir jāārstē nākamais, un beigās cilvēks ir tāds ar ļoti, ļoti lielu plašu zāļu čupiņu, kur patiesībā, nu tad ietekmē to dzīvesveidu par vitalitāti runājot, ja, un sākot no pamatiem, mēs īstenībā ļoti daudz no, nu, no kā varam arī izvairīties. Un protams, katrai slimībai arī ir šīs dažādu veidu profilakses, un tad šī primārā profilakse, kas būtu vispareizākais, tad strādāt ar dzīvesveidu, lai tas dzīvesveids ir, nu, maksimāli iespējami pareizs, ja tā varētu teikt. Protams, mēs visi esam cilvēki, jā, kā tu arī minēji, šat tad neizguļamies, šat tad mēs saldumus uzēdam, nu, tā ir dzīve, tas ir normāli. Es tagad tad, domāju, cik jā. Bieži ir šat tad un kad vairs nav šat tad. Aha, jā, nu, tas ir arī stiepts jēdziens, tas arī noteikti būs atkarīgs no tā, kas ir kuram tā vājā vieta, ja, nu, ja, teiksim, tas cukura diabēta attīstība ir tā vājā vieta, nu, tad, acīm redzot, tas šat tad viņam vajadzētu būt retāk nekā, nezin, Pēterim, kuram radiniekiem nav šī diabēta, teiksim, ja mēs tā ņemam. Nu, kā mēs to varam noskaidrot, kur es esmu, piemēram, kā tad es zināšu, jā, kā, nu, tur kā jānāk, tur? Tad jānāk pie daktera, nu, tāda vienkāršā atbilde, jo redzēju, tā nu, es aiziešu pie tā daktera, viņš jau pateiks, sūdzības ir nav, nu, tad staigā tālāk, netraucē man te. Nu, tas kā kurš daktirs, nu, protams, nu, ko mēs varētu darīt, mēs varētu, pirmkārt, kā jau es teicu, daļa no tās ārsta sarunas noteikti ir anamnēzes ievākšana, ļoti gudri tas pateicu. Tas ir slimības, slimības vēsture. Mm-hmm. Jā, tad, respektīvi, mēs tad sakolektējam visu informāciju, kas tad mums ir, un, protams, mēs ņemam, kā jau es minēju, vērā šo vecumu, dzimumu, kas ir pašam slimots, vai varbūt ir būt slimnīcā kādreiz, vai kādas operācijas taisītas. Tad ir šo ģimenes vēsturi un attiecībā pēc tā, tad mēs izvēlamies, kas ir tie rādītāji, ko vajadzētu testēt, nu, ko vajadzētu noteikt. Ja man kāds saka, ka viņiem ir cukura diabēts anamnēzē, nu, tad visticamāk, protams, es skatīšos uz cukura līmeni, mums ir iespēja skatīties uz cukura līmeni ilgstoši, ir tāds glikolizētais hemoglobīns, es nezinu, cik ļoti man vajag ar tādiem specifiskiem nosaukumiem iet, nu, protams, cilvēkiem, kam ir augstāks stresa līmenis vai kam ir lielāks svars, noteikti mēs varam skatīties arī uz HOMA indeksu, tas mums parāda šo insulīna rezistences rādītāju, un kas tas ir pa brīdumu, tas ir, teiksim tā, ka ja es, ja man nav šī insulīna rezistence, tad es apēdu ēdienu, cukuriņš man smuki aiziet šūnā, pabaro šūnu, tas nozīmē, ka, teiksim, muskuļu šūnām, rokām, kājām vajag kustēties, mutē vajag runāt, smadzenēm vajag domāt, acīm vajag skatīties, nu, teiksim, katrai šūnai ir nepieciešama enerģija, ja, nu, labi, ja mēs tā kopumā, tad visam cilvēkam tad ir vajadzīga enerģija, un tad, ja nav šīs insulīna rezistences, šis HOMA indeks ir normāls, tas nozīmē, ka katrs, nu, teiksim, tas cukura graudiņš aiziet tajā vietā, kur viņam vajag un iedot to enerģiju. Ja savukārt ir insulīna rezistence, un tas pārsvarā cilvēkiem, kam ir liekais svars vai cilvēkiem, kam ir, nu, vairāk šī centrālā aptaukošanās, tad tauki vairāk ap vēderu, teiksim, vai arī, kam ir kaut kāds ļoti būtisks augsts stresa līmenis, tad var attīstīties un ir šī insulīna rezistence, un tas nozīmē, ka tas cukura graudiņš nevis aiziet nu, tajā šūnā un tajā enerģijā, bet, nu, tad, kā jau es minēju, iepriekš arī noglabājās tajā tauku bumbulītī. Nu, jā, un ja man kāds nāk un saka, klau, man ģimenē ir cukura diabēts, tad, protams, mēs ļoti, ļoti būtiski skatāmies uz to, kā uz tādu riska faktoru, nu, kad šī jautājuma ir ļoti būtiski, un tad tiešām vajadzētu pasakot biežāk līdz nekā varbūt cilvēkam, kuram nu, nav šī iedzimtība varbūt tik ļoti, un tad viņš var tā vaļīgāk attiekties par šiem dažreiz reizēm, kad mēs neizguļamies un ēdam saldumus. Nu, tā. Ģenētiski ir kaut kas, ko mēs varam pārbaudīt, un kas nav saucamais, nezinu, tur fufelis, es atvainojos par zinātnisko vārdu. Jā, tas ir īstenībā arī ļoti labs jautājums, ko tu man prasi, vai tas nav fufelis, jo redz, kā ir. Ar tām ģenētiskām analīzēm ir tā, ka mēs principā nosakam varbūtību. Tas nozīmē, ka atkal, nu, katram no mums ir iespēja, nezinu, iet pa ielu un, kā saka, nu, ķieģels var uzkrist uz galvas. Ja? Tas nenozīmē, ka tas tā notiks. Ja? Līdz ar to arī ar tām slimībām ir ļoti tad, līdzīgi. Tad, ja es staigāju pa ielām, kur ir tās ķieģeļmājas, man ir lielāka iespēja. Jā, par ko ir stāsts? Par ko ir stāsts? Tā kā, nu, principā tā ar tām ģenētiskām analīzēm, pirmkārt, viņas ir daudz un dažāda veida. Vai tā, es tagad domāju, kā tā vienkāršāk izstāstīt, respektīvi tā ideja ir tāda. Ir slimības, pie kā, nu, tā ģenētiskā testēšana ļoti
palīdz sastruktūrizēt tālāko plānu. Kā piemēram, un atkal es necentīšos būt gudrinieks tajās sfērās, kurās es neesmu gudrinieks, es varu runāt par savu gastroenteroloģiju, un man patiesībā tāds ģenētiskais tests ir viens, un tāpat laikā arī mēs tur varam bišķiņu diskutēt, ir vai nav fulfills, respektīvi. Tas, kur es mēdzu cilvēkus tik tiešām būtiski sūtīt uz ģenētisko testēšanu, es tagad aizdomājos, patiesībā man ir trīs tādas slimības, bet labi, tad solīti apakaļ. Tad tas, ko es izmantoju kā gastroenterologs, ļoti bieži ir, ja es redzu, ka kādam ir pirmās pakāpes radinieks ar aizkuņa dziedzera pierādītu vēzi. Tad mums ir konkrēti gēni, ko mēs varam noteikt, un ja mēs viņus nosakam un viņi ir pozitīvi, tad tas nozīmē, ka mēs šo cilvēku ieliekam nu, tādā testēšanas rāmī. Tas nozīmē vienais gadā magnētiskā rezonanse, vienais gadā asins analīze, vienais gadā magnētiskā rezonanse, vienais gadā asins analīze. Tas respektīvi tas man palīdz kā daktrim. To es sākšu, patiesībā tur var testēt visus uzreiz, tiklīdz kā pirmās pakāpes radinieks ar aizkuņa dziedzera vēzi. Bet vecmāmiņa vēl neskaitās. Vecmāmiņa mums ir otrās pakāpes radinieks. Bet tas nu, teiksim, jau, cik bīstam, man vienkārši vecmāmiņa nomira aizkuņa dziedzera vēzi, jā, un ne tikai jā. Man, bet daudziem citiem. Jā, nu redz, jautājums ir arī, vai arī pirmās pakāpes radiniekus vajadzētu obligāti testēt, un tādas, nu, tādas obligātas vadlīnijas nav, tāpat laikā tas ir ieteikts kā tāds tests, ko varētu taisīt, jo redz, aizkuņa dziedzera vēzis, pirmkārt, viņš ļoti daudzos gadījumos būs sporādisks. Nu, ko tas nozīmē? Viņš vienkārši parādās, tāpēc, ka viņam nav ko darīt. Viņš parādās un ir, un viss nav tā, ka viņš pārmantojās. Bet ja mēs redzam, ka ģimenē vairākiem cilvēkiem pēc kārtas, nu par indiņu ir, tad mēs pat varam netaisīt nekādu ģenētisko testu, mēs viņam varam sākt testēt vienais gadā magnētisko rezonansi, vienais gadā asins analīzēm, ja teiksim tā. Bet savukārt, ja mums ir pirmās pakāpes radinieks, tad nu, mēs arī nevaram zināt, vai nu tas ir tas sporādiskais gadījums, ka viņš vienkārši parādījies, vai tomēr tur ir kaut kāda ģenētiska noslieca, ja? Un, teiksim, ja ir, tad mēs arī varam testēt. Un te ir atkal tāds, nu, koks ar diviem galiem, un tas ir ļoti atkarīgs no cilvēka, nu, tādas uztveres mindset, kā moderni saka. Domāšanas. Jo domāšanas, paldies. Domāšanas veids, jā. Tad jā. No cilvēka domāšanas veida. Tā doma ir tāda, ka, protams, vienam būs ļoti forši zināt to, ka jā, man ir šis, nu, šīs izmaiņas, un tātad labākais, ko es varu darīt ir reizi gadā, nu, tātad veikt šos izmeklējumus, un tā es sevi pasargāju no slimības, nu, teiksim, tā attīstības, vai arī, ja mēs redzam, ka kaut kas sāk attīstīties, tad mums ir iespēja vienkārši uzreiz, nu, uzreiz reaģēt, ja, jo aizkuņa dziedzers ir liels viltnieks, jo viņš atrodas ļoti tuvu asinsvadiem, un principā ir tā, ka tad tas audzējs, viņš diezgan ātri ieauga asinsvados, un tāpēc viņi ir grūti pēc tam, nu, tā radikāli izņemt un izgriezt, tāpēc mēs cenšamies no katru sīkumiņu reaģēt. Nu, lūk, un jā, tad atgriežoties pie šī domāšanas veida, ja, tad viens cilvēks būs priecīgs, jā, ok, forši, es tagad zinu, kas man ir darāms reizi gadā, es eju pie daktera, un nu, jā, cits savukārt būs tāds, ka viņš būs ļoti bēdīgs un ļoti satraucies klau, bet man ir tas gēns un nav labi. Tad atkal jautājums ir, ko mēs izdaram labu un ko mēs tomēr izdaram, tas ir atkarīgs no katra paša cilvēka, kā viņš to, kā viņš to uztver. Nu, lūk, jā, ko mēs vēl izmantojam ģenētiskā testēšanā, ir iespējams noteikt noslieci uz piena cukura vai laktozes nepanesamību. Tā ir savukārt pilnīgi labdabīga slimība, nu, teiksim, gastroenterologijā, ja mēs ņemam, bet arī tas arī parāda tikai varbūtību. Jā, tad varbūt cilvēks ar tādu totālu laktozes nepanesamību ģenētiski noteiktu. Viņš var izdzert vienu glāzi piena bez simptomiem, ja savukārt ir tā, kad viņš dzer to pienu un vēders pūšās un ir šķidra vēdera izēja, nu tad skaidrs, ja, kad nu, tā ir jau klīniski vai tāda nu, ar simptomiem saistīta laktozes piencukura nepanesamība. Jā, piencukura nepanesamības patiesībā ir vairākas, ir trīs dažādi veidi, un vispār, ja mēs tur sākam iedziļināties, tad pienā vispār ir piecas lietas, kas nav piena, cukurs, laktoze, bet vēl, kas to vēderu var pūst un tos simptomus radīt, un atkal vai vajadzētu pašam nu, tā ļoti stingri tagad izslēgt pienu, nu īsti nē, tādi dati nav, ka tā būtu tāda veselīga diēta un ka tā būtu jādara, ja, bet ja ir tāds aizdoms, noteikti, nu, gastroenterologs, uztura speciālists, nu, es vairāk domāju, ka jā, sākotnēji gastroenterologs, ja, kuram tad ir iespēja, nu, iztestēt, tā kā ir vai nav, melns vai balts, ja. Tad, kur mēs vēl ģenētiku izmantojam, ir celiakijas diagnostika, tā ir tā slimība, kur nedrīkst ēst glutēnu, un nevis tāpēc, ka tas ir modīgi vai kā līdzīgi, un arī starp citu par bezglutēna diētu, nav tāda dati, ka tā būtu veselīga diēta, nu, teiksim, gan zarnu mikrobiomam, gan visam organismam. Jā, ir nianses, ja mums ir ļoti daudz un dažādas autoimūnas slimības, tā, kur organismas vēršās pret sevīm, tad 30%
gadījumu, teiksim, šī bezglutēna diēta varētu palīdzēt. Bet tad ir tādas slimības, nu, kur glutēnu nedrīkst necik, kur tiešām ir bezmazliet dēlīts jānomazgā, kur kāds ir maize griezis. Ja? Un tā viena no tām slimībām ir celiakija, tas ir tāds tīvo zārnu autoimūns bojājums, kurš tad notiek tad, ja mēs ēdam glutēnu. Nēdam glutēnu, viss forši, ēdam glutēnu, jā, viss slikti. Un, jā, savukārt, tur mēs it kā varam pielietot šo ģenētisko testēšanu, bet tur arī atkal būs tā, ka mēs uztaisīsim viņu cilvēkiem un 70% tas tests būs pozitīvs, 1% būs celiakija. Ja tātad, principā, viņš neatbild uz jautājumu, ir vai nav slimība, viņš atbild uz jautājumu, var būt vai, ne, vai nevar būt slimība. Un, manuprāt, šie ģenētiskie testi ir nu, tādi spēcīgi nu, daktera rokās, kas zina, ko ar to informāciju darīt. Tātad tests ir pozitīvs, tātad es zinu, kādu ir nākošie soļi. Nevis tagad, nu jā, ir pozitīvs tests, nu tad tagad abi baidīsimies kopā, bet tā, ka mums ir skaidrs, un ko mēs ar to daram. Ja, nu, attiecīgi liekam to ar pārējiem testiem kopā un pasakam, nu tā kā ir vai nav slimība vai kā ar to tālāk rīkoties. Nu, tā vismaz man liekas, jā. Es esmu ļoti uzmanīga attiecībā uz veselību. Man vienkārši ļoti riebjās slimot, un man ļoti riebjās, ka man ieslimot. Tāpēc es esmu ar mieru darīt teju vai jebko. Tā kā man un manam vīram ir jau virs 40, nu tad mēs saprotam pēc tavas pirmās sarunas cilvēkjaudā jāiet ir preventīvā medicīna, un tā trausmīgi dārgi. Jā. Jā. Un tas, ko es, protams, ideāli, es gribētu katru gadu par sevi zināt visu, patiešām, es to gribētu. Bet tagad es domāju, cik ceļojumi man tur aizgāja. Jā, pārbaudē. Nu šis ir, teiksim, tā, nu tāds, kā lai saka, Es atvainojos, es tev palabošu. Tad, kad es pasaku drausmīgi dārgi, tas, protams, ir ļoti relatīvi, jo... Mm-hmm. Ja man teiktu, ka tāpēc, ka es laicīgi nenoķēru to slimību, mirstu es vai mirstu vīrs, tad tas nav dārgi, tas bija šausmīgi lēti to laicīgi noķert, protams. Bet ja es skatos, teiksim, no tā sava tā brīža budžeta, un es domāju, wow, mēs tāpēc kaut kur neaizbraucām, ko mēs gribējām, vai kaut ko tādu neatļāvāmies, ko mēs gribējām, jo tas nebija tā kā aiziet nodot asins analīzes, tā bija ļoti kārtīgi vispārējā ķermeņa pārbaudē un virs 40 gadiem, kā tu zini. jā, protams. Nē, nu redz, kā ir ļoti, es domāju, es pilnīgi piekrītu, un tas ir, nu, drausmīgi dārgi, es atļaušos tomēr citēt. Es domāju, pilnīgi jebkuram, ja es domāju, nu, teiksim tā, ja mēs tā ņemam, nu, mēs arī esam bišķiņ arī pieraduši pie tā, kad, nu, kad ir šī valsts sistēma, bet, acīm redzot, viņa, nu, varbūt nestrādā tik perfekti, ja tā varētu teikt. Tāpēc es vienmēr visiem saku, ja jums ir forši ģimenes ārsts, ja droši var doties pie ģimenes ārsta un teikt, klau, es esmu bez neviena simptoma atnācis, ko es varu tagad darīt manā vecumā. Bet tad ārsts tev aizsūtīs mājās, dzimumā, viņš pateiks nevazājies. Un šis ir tas jautājums, un šis ir tas jautājums, jā, ka viņš bieži vien arī pateiks, nu ko tad, nu tad jau neko vai nevaram pamērīt asins spiedienu, kas jau ir labi. Es gribētu, lai man ir tāds pavisam vienkāršs risinājums un tāda vienkārša atbilde, jā, tu arī pati ieskicēji to, ka nu, tas viss ir relatīvi, tas viss ir tāds nu, prioritāšu jautājums. Protams, ir kaut kādas lietas, ko mēs varam izdarīt maksimāli iesaistot valsts pakalpojumus, mēs varam attiecīgi veikt arī skrīningus. Tad ir šis kolorektālā vai zārnu vēža skrīnings, ja, ko noteikti var darīt, tas ir labāk nekā nekas. Ja, teiksim, bet protams, no cik gadiem tas sākās? Salīdzinu. Nu, principā tā Latvijā ir no 50 gadu vecuma slēpto asiņu testiņš, kas ir VCS slēptās asinis, un tālāk, ja ir pozitīvs, tad ir kolonoskopija. Protams, ja mēs atkal ņemam to, nu, kā lai saka, ideālo scenāriju, tad tas ir no 45 gadu vecuma bez sūdzībām, patais no kolonoskopija. Vienkārši ir jātaisa. Jā, vienkārši ir jātaisa. Ja viss ir kārtībā, tas nozīmē, ka ir labi iztīrusies zarniņa. Tas ir nu, tāda būtiska lieta, kas mums ir jādara pirms kolonoskopijas. Ja dakteris ir visu redzējis pilnā apjomā, neko nav atradis, tad neviena polipiņa. Taisam mēs nevis tāpēc, ka mēs tur tagad čausmas sagaidām, galīgi nē. Taisam mēs tāpēc, ka mēs tur gribam noķert polipiņus, kas ir tā kā pirmsvēža stāvoklis. Viņi ir vispār bez sūdzībām. Ja? Tad nav nekādas ne caurējas, ne vēdersāpes, ne aizcietējumi. Vienkārši ir un ir tāds audu bumbulīts.
Un kolonoskopijā tas labums ir tas, ka mēs viņu ne tikai ieraudzīt, bet mēs viņu uzreiz arī ņemam nost, un principā tas vēža risks pēc tam ir, nu, pa nulē. Un cilvēks tajā vieglajā miedziņā, čuču nebaidām nevienu. Jā, cilvēks čuču miedziņā, respektīvi neko nejūt, neko arī neatcerās, un jā, principā izmeklējums ļoti labi panesams, un starp citu ārzemēs, Anglijā tā skaitā, tas tiek veikts bez miedziņa, Norvēģija arī tā skaitā bez miedziņa, tā kā mums ir ļoti paveicies, ka mums ir šis miedziņš, tad mums ir anesteziologs pieejams, kas to miedziņu var nodrošināt. Un, jā, tā starp citu arī nav narkoze, tā kā pie operācijas cilvēki baidās, nu tad tagad būs intubācijas, narkoze, neelpošu, tā nav, tā ir vienkārši tāda stiprāka miega zāle, kas ir uz to laiku. Tad, ja tavs pamata jautājums bija, cik bieži jāveic, tad, ja mēs neko neesam atraduši un viss ir forši, viss ir labi, ik 5 gadus. Mm. Ja? Ja, ir, ja mēs atrodam kādu polipiņu, mēs viņu noņemam, pārsvarā mēs viņu aizsūtam, tad, ja mēs viņu dabonam rokā, aizsūtam viņu paskatīties zem mikroskopa, histoloģija, biopsija, tas tādos gudros daktera vārdos saucās, un tad savukārt atkarībā no tā, ko mēs redzam zem tā mikroskopa, tad mēs nosakam vai pēc gada, vai pēc 3 gadiem, nu visbiežāk tie tomēr ir pēc 3 gadiem, ja mēs kādu polipiņu esam redzējuši, nu tā kaut kā, tas ir, nu par kolonoskopiju runājot, jā. Jā, tu teici, tas sākās no 45 gadiem. Tas būtu no 45 gadu vecuma, tad, ja nav neviena sūdzības, un ja ģimenē nav pirmās pakāpes radiniekiem, kādam bijusi onkoloģija, ja ir pirmās pakāpes radiniekam Nevis kaut kāda onkoloģija, konkrēti, bet tieši zarnu. Jā, konkrēti zarnu vēzis, tad savukārt tas vecums mums samazinās par 10 gadiem. Ja? Un atkal, nu, teiksim tā, ja mums ir bijis, nu, piemēram, tētis, kuram ir 70 gados vai 60 gados atklāts, tad tie ir tik un tā mīnus 10 gadi no tā 45. Tad mēs sākam, nu, 35 gadu vecumā. Ja mums ir radinieki, kuriem ir jaunā vecumā atklāts kolorektālais vēzis, nu, teiksim, tajos pašos 35, nu, tad tā Nu, tas diagnostika sāksies jau 25 gados, tad atkal mīnus 10 no tā vecuma. Nu, un jā. Tu iepriekš teici, ka, teiksim, ģenētiski tas, ko tu izmanto, ir pārbaudīt par aizkuņģa dziedzera vēzi. Jā, kāpēc jā. Nepārējos? Jā, tāpēc, ka tik un tā, ja mēs noteiksim ģenētiski, kad ir iespēja saslimt ar šo kolorektālo vēzi, tas, kas mums ir jādara, ja iet ik pēc 5 gadiem taisīt kolonoskopiju. Nu, nevis ik pēc 5, bet jāuztais kolonoskopiju un tad vadoties no tā, nu, no tā, ko mēs redzam, ja. Jā, starp citu jautājums vietā ir tāda lieta kā ģimenes polipozes sindroms, bet tie pārsvarā tad ir nu, gadījumi, kad tie polipi ģimenes polipozes sindroms un ir vairāka veida, tā tad ir arī neejot sarežģītos nosaukumos un detaļās, bet tur ir atkarībā, nu teiksim, tas risks tam polipam, kāds ir tas risks būt par vēzi, un ir reti gadījumi tādi, kur mums ir jāsāk čekot jau ļoti, ļoti agrīnā bērnu vecumā ģenētiski, ja gēns ir pozitīvs, mēs griežam ārā visu zarnu. Es tagad tādu dramatizēju, tādu šausmu stāstu, bet pa lielam ir šis nu, ģimenes polipozes sindroms, kur visi zarniņi sastāv no maziem polipiņiem, un viņiem visiem ir liela iespēja būt par vēzi. Tāpēc, nu, teiksim, tā labākais, ko mēs varam izdarīt, ir no tās zarniņas atbrīvoties, kura visi ir, viņi tāda, pat viņi izskatās, ka viņu attaisa vaļā pēc tādas nu, briesmīgas, kā tādas maltās gaļas, nevis normāli tāda zarniņa smuka ar gļotādiņu, nu kā ādiņa, bet visi ir no tādiem sīkiem maziem polipiņiem. Tad mēs pielietojam šīs ģenētiskās testēšanas, un tas vairāk tad attiecījās uz bērnu vecumu. Ja, bet atkal, nu, mēs kādam no radiniekiem nodiagnosticējam, un atkal pirmās pakāpes radinieki tad ir šajā riska grupā. Ir pat tāds pārmantotā vēža kabinets Latvijā, kas ar to arī darbojās, un šos gadījumus, nu, tie tā var teikt, izķer. Tātad, pirmais mums bija killers, jeb slepkava Latvijā, asinsvadu slimības, jā, jā. Otrais mums bija onkoloģijas. Jā. Bet tad tu teici, ka tas, ko mēs varam ietekmēt no tiem faktoriem, uz ko mums ir iespēja labi iedarboties, tu minēji, pirmais bija augsts asinsspiediens, jā. Otrais bija smēķēšana. Jā. To var izvēlēties. Nu, tad, jā. Ko tā smēķēšana tagad izdara? Es atceros, ka dakters Feders mums teica, ka tas ir visneprātīgākais, ko nodarīt sirds asinsvadu slimībai. Tā arī ir. Tā arī. Vai vēl kaut ko tas bojā? Plaušu vēzis. Plaušu vēzis un patiesībā arī visi citi vēži arī, gan kuņģa vēzis, gan arī zarnu vēzis, gan arī tas pats aizkuņa dziedera vēzis, tad smēķiešana būs kā viens no riska faktoriem. Nu, principā, es teiktu tā, gan onkoloģijai, gan sirds un asinsvadu slimībā. Un tas atkal ir tas, par ko mēs runājām, kad atkal, nu, tā kā dari kaut ko vienu un cieši visas organismas palielam. Nu, teiksim tā, jā. Labi, lai man piedod visi smēķētāji.
Man patiešām neuztrauc tas, ka jūs smēķējat. Katrs cilvēks drīkst izvēlēties savus veidus, kā darīt sev pāri. Mans ir saldumi, ja, kā mēs tikko dzirdējām. Ja, un es tiešām man nav tiesību nevienam neko pārmest. Bet man patiešām ir ļoti grūti saprast, ja visur mediķi tā saka, cik smēķēšana ir bīstama, kāpēc neizdodas cilvēkiem, kas grib pārtraukt smēķēšanu. Es nerunāju par tiem, kas pasaka, ka viņiem ir ļoti labi, viņi vēlās turpināt, bet tiem, kas grib, nu kāpēc tad jums nesanāk palīdzēt viņiem? Es domāju, Lauriņ, ka tas ir tieši tas pats saldumu jautājums. Ja? Un, jā, arī man ir vakar, kad es atnāku mājās, un es zinu, kur ir tas plauktiņš, kuru atvērt, kur stāv bērnu Ziemassvētku paciņas visas iespējamās. Es domāju, ka tas ir tāds, es drīkstu varbūt tā teikt atkarības jautājums, tāds iesteigātas taciņas jautājums. Un arī es domāju, ka noteikti kāds psihoterapeits vai varbūt atkarību speciālists, teiksim, tā varētu vairāk stāstīt. Es domāju, ka tā nav smēķēšanas, ka tas nav smēķēšanas jautājums, ka tas varētu būt jebkas, jebkuru mūsu, teiksim, tā neveselīgu ieradumu jautājums. Ieradumu jautājums kā tāds veselīgi vai neveselīgi. Ja, tad tā ir tāds, tas ir tāds iesteigāts ceļš, kas mums dod kaut kādu veidu mieru, ja mēs tā varētu teikt, kaut kādu veidu, tā tad izdala dažādu veidu šos neiromediatorus, kas tad mums tad attiecīgi vai mums nomierina vai iedod to, kas ir vajadzīgs tenai mirklī. Un, protams, ja mēs tam nevaram atrast kaut kādu līdzvērtīgu kompensāciju vai arī, teiksim, tik tiešām ir kaut kādi ārējās dzīves apstākļi, kas to diktē, stresa tai skaitā, es domāju, ka ir ļoti tā kā grūti, tā, kā lai saka, cīnīties par to. Un patiesībā arī visi veselīgie paradumi, teiksim, ēšanas un sportošanas, tu pareizi arī minēji, negribas jau, bet tā kā jādara, jo negribas slimot. Ja? Tā ideja jau ir tāda, ka bieži vien mums ārstam jau arī savā gudrā kabinetā sēžot, viņam ir ļoti viegli pateikt, tad tagad vajag, mazināt svaru, beigt smēķēt, beigt ēst saldumus, tā ļoti, ļoti, tā viegli, bet cilvēcīgi, ja mēs saprotam, ka tas ir tāds, tas ir patiesībā tāds smags darbs, ja tā varētu teikt, jā, un arī tagad sanāca kādus divus gadus, apmēram, lasīju lekciju par svara mazināšanu, bet no veselības, tad viedokļu, ko tad svars sliktu dara, kāpēc viņam vispār kāja savu, kāpēc tā, un tad arī, teiksim tā, ļoti daudz pētījumi saka to, ka, ka teiksim, ne jau tā nezināšana, visi zin, visi ir pieslēgušies, neviens jau tur nav kā, lai saka dumš, visi zin, kad, tā kā vajadzētu to svaru mazināt, vai ne? Tāpat noteikti visi zin arī, kas, kā tu minēji, kuri grib atmest smēķēšanu, viņi zin, kad, kad smēķēt nav okay, un arī ienākot manā kabinetā un uzdodot šo jautājumu, protams, es tagad nesāku nevienam mācīt dzīvē, viņš visticamāk ir ienāca ar domu, ka viņš zina, ka tas tā kā nav okay. Varbūt jautājums ir pastāstīt, kādā veidā tieši uz to viņu simptomiem, uz viņu slimību, tur tā smēķiešana atspēlējās, bet tā. Bet es domāju, tas jautājums ir tāds plašāks, un tas ir ieraduma jautājums, un bieži vien arī, tagad par to svaru runājot, atgriežoties, bieži vien mums ir tā mūsu ikdiena, respektīvi, mūsu darbs, mūsu bērni, mūsu, tur veļa vēl jāizgludina, jāizmazgā, kas no kuram, ja? Un tad ir pienācis vakars, un tad mēs tagad nodarbosimies ar savu hobiju, svara mazināšanu, smēķēšanas atmešanu, vēl viskaut kas. Un jā, un tad tie pētījumi rāda to, ka nevis tā nezināšana, bet drīzāk tas laika menedžments un tas prioritātes jautājums ir svarīgs. Un es laikam domāju pat vairāk nekā laika menedžments, bet enerģijas menedžments. Jo vari man iedot atvaļinājumu, kur man nekas nebūs jādara, un es ar savu saldumu atkarību vaļā netikšu. Jo man tam vienkārši varbūt nebūs enerģijas, lai es ar to tiktu galā. Tieši tā kā tur īstenībā ir jābūt arī tai motivācijai, un bieži vien tas varbūt neatiektos uz visiem, bet es tagad tā, gan savā aspektā, gan savu varbūt ģimenes un draugu aspektā, ko es esmu novērojis, tas, ka bieži vien cilvēki mainās kaut kādos tādos gadījumos, kas nav viņiem dzīvē patīkami. Piemēram, es nezinu, tagad ir... dabona diagnozi tādu, kas satricina, piemēram, momentā nomainīsies. Piemēram, tas ir viens variants, otrs ir tas, ka tagad, dzīvo partneris vīrietis ar sievieti, un tad tas vīrietis pa sevim nerūpējās un nesporto, un sievieti savukārt otrādāk, rūpējās pa sevi un sporto, un vien dienu pasaka, šitas nav okay, kāds tu esi, un ar to bieži vien pietiek arī, lai teiksim, pamainītu to savu fokusu un prioritātes, teiksim tā. Ja? Es domāju, ka tas nav viegli atbildāms jautājums par to smēķēšanu, ja? tas nav smēķēšana vai nesmēķēšana, patiesībā tas ir visa veida,
no atkarības, tas tā ļoti skaļi skan, bet drīzāk kaut kādu mehānismu, ar ko mēs, nezinu, vai nu mazinām stresu, vai nu, esam to ieradumu taciņu gājuši, jā. Runa jau ir par to, no kurienes mums ir tās mūsu neizdevīgās atkarības. Ja tā ir pozitīva, ja man būtu atkarība no tā, ka, piemēram, ir jāēd tikai veselīgs ēdiens, es būtu priecīga. Un jā. Es nedomāju ar to, ka tas būtu bet kaut kas pārspīlēts. Ne, ne, ka pārspīlēts. Bet tā, ka, nu, es, teiksim, ēstu tieši tā, kā katrs dakteris man teiktu, īkšķis uz augšu, baigi labi, supermalats, ja man jā. Tas patiktu. Bet... Tās, piemēram, saldumi. Nu, es jau arī viņus neēdu, tad, ja man viss dzīvē ir ļoti labi, man ir enerģisks dzīvesveids, es esmu pietiekami izgulējusies, es viņus jā. Ēdu, tad, kad es neesmu pietiekami gulējusi, tad, kad man ir uztraukumi, tad, kad man ir kaut kāds pretīgs, garlaicīgs darbs jādara, jā. tad es pie tiem saldumiem ķeros. Jā. Un tieši tāpatās arī šie te cilvēki, kas lieto alkoholu pārmērīgi, arī viņi jau nelieto vienkārši tāpat aiz neko darīt. Vismaz protams, nesākumā. Aiz labas dzīves. Nesākās ar to atkarību. Varbūt pēc tam jau aizgāja, bet smēķētāji tāpatās. Protams, protams. Ir daļa, kas smēķē, jo viņam patīk tāds dzīvesveids, bet mēs sākam, ja kā tu teici, tas ir mūsu, jā. Kā angliski to sauc, coping mekanismi. Jā, jā. Nu, jā. Būtu latviski, tā kā, es nezinu, tā kā tikt galā ar jā, to dzīves galā grūtību. Tikšanas mehānisms. Tātad, no tevis teiktā, jā. Nu es skatos, ka tas grūtākais izaicinājums ir menedžēt stresu savā dzīvē. Mhm. Protams, protams. Un tam mēs savukārt varam skatīties uz kaut kādiem tādiem, nu redz, jā, menedžēt stresu savā dzīvē, un tam mēs atkal varam skatīties, kā piemēram, ņemsim saldumus, ja smēķēšanu maliņā, ņemsim saldumus. Jā, ņemsim savējās rūpības. Ņemsim savējās. Jā. Īpaši manējās, jā, to jā, es saprotu. Jā, arī manējās, tā kā viss ir kārtībā uz viena viļņa. Idejiski, nu redz, mēs saprotam, ok, tagad es atnāku mājās, ceļš vai man roka vairāk stiepjās līdz tam plauktiņam, kur es zinu, kur tie saldumi stāv, ja tas ir labi, ka tu to piefiksēji. Es jau tad, kad es jau esmu nezinu, cik apēdus, tad bāc nevajadzēja. Jā, nu viens ir tas, ka jā, ka varbūt, ka piefiksēt, bet arī bāc nevajadzēja, arī ir okei. Okay. Ja tā jau arī ir piefiksēšana, nav tā, tik ka... Tik pavēlu. Atšķirība tā, ka man tas cukurs jau ir vēderā, tavs vēl tikai plauktiņā un rokas nevienmēr. bet idejiski ir tas, ka, protams, ir jāskatās, jāpanalizē, kas manā dzīvē notiek tagad. Nu, tas tāda, nezinu, kognitīvi behaviorālās terapijas pieeja, ja tā varētu teikt. Ja? Numur viens, vai es esmu izgulējusies, vai es pagājušajā naktī gulēju, nu, piņemsim 8 stundas. Labi, mēs varam strīdēties 7, 8, 9 vai 10, cik tur kuram vajag, ja? Nu, katrā ziņā ne 5 vai 4, ja? Tad, respektīvi, vai mēs esam izgulējušies. Jo te savukārt ir ļoti interesants viens mehānisms, un kas arī darbojās, un starp citu, jā, mēs par to anti-aging tur runājām, un kā tur vajag darīties, un kā tur vajag to veselību pārbaudīt, ir Pasaules veselības organizācija, arī, tiksim, nakts darbu vai maiņu darbu, kur ir neregulārs, nu tāds dzīves veids, kur nav šie cirkadiānie ritmi, ja tad diennakts nomoda un nakts ritmi, tad viņi nav vienādi līdzīgi, tas ir papildus stresa organismam, un tajā gadījumā mums izdalās apetītes hormons, kas saucās grelīns, kas īstenībā nu, mums cirkulē asinīs un saka, klau, Laura, ej un stūķē tos saldumus vai vita, ej un ņem tā esi to plauktu vaļā. Ja tas vienkārši nav tā, ka es vai tu, mēs esam kaut kādi, nu nezinu, tur jocīgi cilvēki, nemotivēti vai vēl kaut kādi, vienkārši mūsu fizioloģija diktē to, ka tas tā būs, ka mēs iesim un gribēsim to saldumus ēst. Respektīvi tā gulēšana tā ir viena lieta, jā, un cilvēkiem arī, kas strādā šos maiņu darbus, nakts darbus, tā skatā medicīnas darbinieki, ja, kuri paši saka, kā vajag izgulēties un ko vajag darīt, tev ir attaisnojums, man pat nav tāda attaisnojuma. Man nav jāstrādā maiņas darbs. Jā, man arī vairs ne, bet jā. Mēdzu sagrēkoties ar negulēšanu. Jā, bet jebkurā gadījumā tad negulēšana, tas ir viens variants. Otrs ir variants savukārt tik tiešām nu, paskatīšanās uz to savu ikdienas dzīvi. Un atkal arī ļoti jau mums gribētos, lai viss būtu perfekts, lai visi darbi būtu interesanti, lai tagad nebūtu nekādi stresi, krēņķi. Nu, tas ir arī jāsaprot, nu, ka tā jau vienmēr nebūs. Un attiecību stresu taču vēl. Protams, attiecību stresu, attiecības mājās, darbā ar bērniem, ar vīru, ar vēl draugiem un vēl viskaut ko, protams, tas atstāja nu, tādu iespēju, ja, un arī, nu, ko ar to darīt, visticamāk jau ar kādu iet un aprunāties un censties maksimāli, nu, cik menedžēt, tad, teiksim, arī par saldumu ēšanu, fizioloģiski tīri dzelzs deficīts, noteikti var paskatīties uz feritīna līmeni, lai viņš būtu labs, mēs tur ar kolēģiem tagad bišķiņ strīdamies, vai jābūt ir sievietei, nu, sievietei, kas ir reproduktīvajā vecumā vai virs 20 vai virs
50, man jau ļoti gribas redzēt, ka tas feritīns ir virs 50. Un, teiksim tā, nu, kad jābūt tādām labām dzelzs rezervēm, nedrīkst būt nu, par anēmiju nemaz nerunājot, jo tad ir maza sinību, ja tas arī būs lietas, ka mums vienkārši vairāk gribēsies ēst saldumus. Ja anēmija ir maza sinība, un maza sinībai var būt daudz un dažādi nu, iemesli, gan B12 paskaidro, un ko nozīmē maza sinība? Nozīmē, ka maza asiņu? Ja asinīs maz tas, kaut kas nozīmē, tur. Ka mēs nododam tādu rādītāju, kas saucās pilna asinsaina, un mēs redzam, ka tur ir vai nu zemi eritrocīti, vai nu zemes hemoglobīns vai hematokrīts, tādi rādītāji. Un tad mēs, dakteri pišķiņi, tur esam tādi viltnieki un skatāmies uz citiem parametriem, un tad mēs nosakam, kāpēc tas tā ir. Ja? Nu, sievietēm, kas ir reproduktīvajā vecumā, numur viens vienmēr ir ginekologs, ja jāstās, vai menopauzes nav ilgākas par 7 dienām, stiprākas, vai nav kaut kādi veidojumi, polipamiomas, endometrija, hiperplāzijas, ļoti gudrus vārdus sauc, bet ja nu kāds sevi atpazīst, jā, es domāju, vienmēr palīdz, sakot, jā, vienmēr sakot, ir tā, ka jāstās, vai ar ginekoloģiju viss ir okay, ar ginekoloģiju viss ir okay, tad jāskatās no gastroenteroloģiskā viedokļa, ja vai, teiksim, zārniņa visu uzsūc, vai kuņģis pareizos faktorus izdala, lai viss uzsūktos, vai kaut kas neasiņo gala beigās, teiksim tā, un jā, un tad, protams, arī uz to savu ēdienkārti, un ēdienkārtē savukārt ir tā, ka cirties mēs pēdam foršas labas pusdienas, kur ir daudz dzels, pa virsu uzdzeram kafiju vai tēju vai, teiksim, piena glāzi, un nekas no tā neuzsūcās, ja, teiksim, tie biežākie faktori, kāpēc varētu būt arī nu, kā? Dzels deficīts. Ko tad drīkst uzdzert, lai uzsūktos? Drīkst pēc 2-3 stundām lietot kafiju, tēju un pienu, un C vitamīnu lietot kopā ar nu, vai C vitamīnu saturošus produktus. Ja, nu, ar to ēdienu tā. Kopā? Ar to ēdienu. Nu, ūdeni drīkst dzert? Jā, ūdeni drīkst dzert. Ūdeni drīkst dzert. Nu, galvenais ir kafija, tēja, piens nelietot nu, vienā maltītes un reizē. Un tēja tā ir melnā tēja, kafeīnu saturošā tēja. Principā jā, bet es gan teiktu, jebkura, nu labi, varbūt kumelīši mēs tur varētu bišķiņ diskutēt, bet tā ideja ir tāda, ka arī zaļās tējas un melnās tējas, viņas tomēr nu, bloķē to dzelzes susūkšanos, tā kā mums gribētos. Nu, tā. Aha, tā kā jā. Kam vajag dzelzi, tas negrābstās gar dzērieniem, kamēr uzņem dzelzi. Jā, jā nu ūdentiņu var droši dzert, nu ar citroniņu kopā, ja tad C vitamīnu. Jā, C vitamīnu es atļauju. Nu jā, nu lūk, tad mēs palikām pie tā, ka mēs sākām skaitīt iemeslus, kāpēc rokas tiepjās listam, listam saldumu plauktam, ja tad miegs tas ir viens fizioloģija, tad ir vitamīnu, minerālu vielu, dzels deficīts ir vēl viena lieta, kāpēc, nu un tas ikdienas stress, un par ikdienas stresu runājot arī, nu teiksim, es gan vairāk to pētījus no to zarnu baktēriju sastāva puses, nu galu beigās tas zarnu baktēriju sastāvs, tas zarnu mikrobioms, nu viņš ir viens no tādiem mūsu, nu, viens no tiem orgāniem, kas ietekmē visu pārējo organismu darbību, imunitāti, tā skaitā un, nezinu, enerģiju, dzīves prieku un visu pārējo, ja tā varētu teikt. Tad tur ir arī ļoti interesanti pētījumi par šo psihoemocionālo veselību, tad, nu, tad miegs ir apgrieztā veidā psihoemocionālās veselības spogulis, tas nozīmē, kad ja mēs forši izguļamies, tad visticamāk, nu arī tas stresiņš būs mazāks, un savukārt, ja mēs maz guļam, tad tas stress ir lielāks, un savukārt, ja mēs nevaram forši aizmigt vai kaut kādi slikti sapņi rādās, nu tad jāmeklē, vai viss ir kārtībā ar to psihoemocionālo veselību, kur ir ļoti labi pētījumi, starp citu tik tiešām zinātniski pētījumi, un tādi ļoti precīzi un pareizi ir par dabas ietekmi, tātad attiecīgi uz visu vegetatīvo nervu sistēmu, tātad tā ir tā nervu sistēma, kuru mēs nevaram pakļaut mūsu gribā, ja tad viņai divas pusītes ir miera nervu, nu, tā miera nervu sistēma, kas ir parasimpātiskā un simpātiskā, kas ir tas stresa nervu sistēma, un, protams, tas arī ietekmē visus orgānus, tā skaitā manus gremošanas orgānus pavisam noteikti, nu, un tā ideja ir tāda, ka atrodoties, tiksim, dodoties dabā, skatoties, nezinu, mežā kā upe plūst, mums arī nomierinās šī nervu sistēma, un līdz ar to tāpēc arī dažreiz asinsspiediens mazinās, ja mazinās pulss, nu tādā uz labo pusi, teiksim, visādi kuņģa zarna traktu darbības traucējumi, sliktas dušas, tur vēdera pūšanās, teiksim, arī var mazināties. Tad ir daudz pētījumu par to, tad par šo diennakts gaišo un tumšo laiku, cirkadiāniem ritmiem un par saules spektru, kad īstenībā, nu tas labākais ir tas rīta saules spektrs, ja, un tas savukārt ir pētīts attiecībā uz lieko svaru, ja kāpēc liekais svars rodas, arī tur ir saistība ar to zarnu baktēriju sastāvu, un atkal neviens jau nezin vista vai ola vai ne, vai vispirms ir kaut kāds nepareizs zarnu baktēriju sastāvs, un tāpēc ir liekais svars, vai vienkārši arī tas liekais svars ietekmē to zarnu baktēriju sastāvu, bet nu jā, visticamāk mēs organismam nevaram pateikt, nu tad tagad nepieņemies vairs svarā, man pietiek, ja beidz audzēt kilogramus, nu nē, mums ir jādara kaut kas tomēr no otras puses, un tur ir ļoti labi pētījumi, tad par šo diennakts gaišo laiku,
kad mums vajadzētu doties ārā tieši rīta pusēs. Nu, varbūt rīta diena, nu, tā rīta dienas pusē, varbūt negluži saulēktu katru dienu sagaidīt, tas būtu baigi labi, es ar tā gribētu. Latvijā, good luck vasarā. Bet jā, tātad, nu, ja ir izvēle doties ārā, kad pastaigāties no rīta vai vakar pusē, nu, tad vienmēr labāk ir izvēlēties rītu, un arī tas ir, nu, par Latviju runājot, arī apmākušās dienās nav obligāti, ka tur ir nepieciešama saule, un tā. Ir ļoti labi pētījumi par to, kas te notiek cilvēkiem dzīvojot tuvāk ekvatoram, un tad, ja viņas ir pilnīgi identiskiem dzīves apstākļiem pārceļ dzīvot tuvāk no ziemeļu pusi, viņi sāk un bišķiņ apvelties, un bišķiņ vairāk ar lieko svaru būt, un līdz ar to arī visām pārējām, nu, tad slimībām. Jā, kas vēl par to psihoemocionālo veselību, protams, arī sports un aktivitātes mums palīdz, nu, to lieko stresu mazināt, tas arī kā ir likuma sakarīgi, bet arī tur ir tādi labi pētījumi, ka patiesībā tas uzlabo zarnu baktēriju sastāvu, un zarnu baktēriju sastāvs uzlabo imunitāti, un sirds un asinsvadu slimības, un ādas veselību, un visus pārējo orgānu darbību, un tādā veidā tas tad arī ir saistīts. Nu tā. Pirms mēs ķersimies lielajam bubulim liekajam svaram klāt, jo, nu, tas ir tā kā iebāzt galvu lapseņpūznī un censties par to runāt, jau par smēķēšanu, jau tas arī ir, jau, tas arī ir ļoti, ļoti riskanti, tad kur nu vēl par lieko svaru. Pastāsti, dakteri, es tulīdās tā kā lai pasaka, es negribu nostādīt tevi sliktā gaismā, bet vienkārši parasti, tad, kad mēs skatāmies uz ārstiem, mēs vienmēr domājam, viņi tik veselīgi, mums liek būt, viņi pašā tad ir ļoti veselīgi. Ja, piemēram, tu būtu biroja darbinieks un tu nevarētu attaisnoties ar to, ka tu glābi cilvēku dzīvības un cilvēku dzīves kvalitāti, tad, nu, tieksim, kur tu sevi ierindotu attiecībā uz to, cik, nu, kāds ir tavs dienas ritms skārstam? Jā, nu redz, es sev dienas ritmu ik pa laikam tomēr pārskatu, būtu ļoti, nu, tā aroganti un tā augstprātīgi teikt, ka es jau nu gan visu daru pareizi. Nu, protams, ka nē, kur mēs jau uzķērāmies abas divas uz tiem saldumplauktiem. Ja, jā, bet es domāju godīgi vairāk par stresu, par darba stundām, par miegu. Jā, senāk, protams, tas ir neizbēgami, kamēr tu mācies, ir tīpaši, kamēr tu, nu, medicīnu mācies, tur nav variantu. Tikmēr tu saslimsti, jā, tikmēr tu izārdi savu veselību. Tikmēr tu saslimsti, jo, protams, tad ir dienaktas dežūras uzņemšanas nodaļā, kur cirēs tā darbiņa ir vairāk nekā, es nezinu, vecrīgā apkalpot hokeja čempionātā visus, kam griba sālu, vai ne? Es tagad tā ļoti, ļoti kaut kā vienkārši pateicu, bet tā ideja ir tāda, ka, protams, nu, tur tas stresiņš ir. Savā veidā, protams, tas stress arī pieradina pie tās stresa tolerances. Ja? Teiksim tā, jā, ir kaut kādas situācijas, kas, protams, arī mani var, nu, tā izsist no līdzsvara, ka man liekas klau, nu, tā kā vairs nav labi, bet tomēr es domāju, ka tas arī bišķiņ tā kā norūda. Šobrīd es varētu teikt, kad ir diezgan okay, es arī zinu to, ka es sevi esmu uzlikusi to gulēšanu kā tādu, nu, tādu primāru lietu, un parasti man arī visi prasa, nu, dakteri, kādus te jūs lietojat uztura bagātinātājus, un tad savukārt atbild, nu, jā, labi, ka D vitamīnu un kolagēnu un glikozamīnu locītavām, tāpēc, ka es skrienu, bet pa lielam man tā filozofija tāda, ka man laikam ar to manu dzīves veidu ir jānokompensē, jāizdara visu baigi forši, lai man nav tur jāad vitamīnu un uztura bagātinātāja tāpat vienu, protams, ir deficīts, tā ir cita lieta, ja. Bet jā, tad es esmu uzlikusi sev to tā kā tādu vienu periodu prioritāti, ka man tik tiešām ir jāizguļās, kaut vai tāpēc, lai man no tā darba pēc tam ir prieks, lai man no tās dienas ir prieks, sāk tur tāds neizgulējies un tā kā es nevarētu teikt, ka ir tas trakākais laiks, bet, nu, būsim godīgi, katram ir kaut kādi periodi dzīvē, neviens tur nav ideāls un tā, kad viss ir pavisam labi, jā. Bet, nu, teiksim, tavā dzīvē, kas ir tas galvenais iemesls, ka pēc tava spēja būt tik veselīgai, kā tev tas ir labi būt veselīgai, sāka klibot? Nu, manā gadījumā tas noteikti ir stress, jā. Jā, nē, nu, pavisam noteikti, un tas stress arī vienmēr jāsaprot, kur viņš rodās, kāpēc viņš rodās. Es domāju, ka noteikti jāstās ir uz darba apjomu, cik mēs cenšamies kaut kādā vienā laika vienībā, nu, iespiest, paveikt, un arī jāstās, kādi mēs esam kā cilvēki, teiksim, nu, es zinu, ka man patīk lietas darīt labi, nu, vai nu tad es viņas nedaru, jā, un tas perfekcionisms noteikti nav tā labā lieta, ja, tas ir avots stresam, kā reizi. Tas ir pats galvenākais, nu, tāds viens no galvenajiem avotiem stresam, un tad, protams, vēl ir tā, kad ir grūti pateikt nē, nu, kā tad es tur tā tagad teikšu nē, un tad man ir kaut kur jāiebārš tas darbiņš, jā, tā kā es domāju, ka tās ir tās lietas, un noteikti vajag pavērot, nu, cik
būt godīgam pret sevi, cik tu tajā dienā vari izdarīt un cik tu nevari izdarīt. Bet es nezinu, vai es atbildēšu to jautājumu. Un tas, tad, kas ir tas tavs galvenais? Un, teiksim, ja ir stress, kas tad tev pirmais plīst? Man pirmais plīst gulēšana. Jā, nu jā. Nē, nu tas noteikti tā arī ir, jo pirmkārt jau tu, lai tu visu sadarītu tajā savās 24 stundās, tā gulēšana ir viens no momentiem. Sports laikam būtu nākamais. Jā, man ļoti patīk, es ļoti labi jūtos, tad, ja es varu regulāri, tas, ko mēs darām ar vīru, abi divi skrienam, vingrojam principā, nu tas ir tas nākamais, kam nu tad nepietiek laika. Un vingrošana tev ir kāda? Tā ir, tu ej kaut kur vingro, ka tev kāds uzrauga? Es mājās. Es, principā, es vingroju mājās, es eju pie fizioterapeita, kurš man pasaka, tā Vita tagad pie tā, kā tu man tagad izskaties, tev būtu labāk tādi un tādi vingrojumi, un tad attiecīgi, tad es viņus forši iefilmēju, un tad es mājās viņus cītīgi. Cik nu cītīgi. Ko nozīmē cītīgi? Cītīgi? Nu tā, kad tā kā es cik neskrienu. Cik bieži tu tā esi? Es cenšos 3 reizes nedēļā skriet. Man pārsvarā tas sanāk, ja nav kaut kāda baigi ekscesa perioda, tad 3 reizes nedēļā skrienu un pārējās katru dienu es vingroju. Tātad 7 dienas nedēļā tu kusties? Es cenšos. Patiesībā, nu tas ir tad, kad es jūtos vislabāk. Jā, man... Un cik, cik tā tava vingrošana ilga ir minūtēs? 30 minūtes līdz stunda. Un kā tu sevi piedabūt to darīt? Jā, es zinu, ka man vienkārši to vajag darīt. Nu, bet kā tu to zini, ka tev vajag darīt? Es tad jūtos vislabāk. Es novērojusi, kad ja es tā daru, tad es vislabāk jūtos. Nu, tas es nezinu, es nemāku nu, bet kā tu vari šitā pateikt? Tik daudz cilvēki pateiks, bet man bērni tur pa ceļām, tad vienam tās, tad otram tās. Nu, tas tu viņus vīram izdali un tajā prioritāšu un laika jautājums. Es to viņu pa vīru vēl gribu iestarpināt, kāpēc man ir ļoti viegli dzīvot vienu lietu, jā, bet idejiski ir, es esmu vienkārši novērojusi, ka tāda es jūtos vislabāk, līdz ar to es to lietu prioritizēju. Jā, nu, teiksim, bērni man arī ir divi gabali, un mēs ar viņu, nu, ar vīru sadalam bērnus, viens izņem, viens aizved, un katrs mēs arī, nu, tad vingrojam, nu, tad, kad mēs tur varam. Man ir tā, ka man viens no darbiņiem ir endoskopija darbiņš, tad es taisu kobras un taisu kolonoskopijas, ja tad gastroskopijas, kolonoskopijas, un senāk tas ir statisks darbs, kur tu stāvi ar endoskopu rokā. Un vienkārši, ja tu nevingro, tad tu to ļoti, ļoti izjūti ikdienā. Ja tā kā tu es saprotu, ka tas man ir vajadzīgs, lai es varētu ilgi un kvalitatīvi un labi strādāt, un nevis tāpēc, ka tas tā ir tā teorētiski labi, bet tāpēc, ka es to arī ikdienā izjūtu. Ja, tev arī ir iebjās diskomforts, jā? Man, jā, paldies tieši tā, tas ir tas, pēc kā es lūkojos, tad man ielika vārds, man arī nepatīk diskomforts, tāpēc savukārt tad ir vesela virkne ar lietām, kas man dzīvē ir ļoti labi sakārtotas, un tur es nezinu, kam lai saka paldies vai sev vai vīram, vai vienkārši apstākas sakritībai, ka mēs esam kopā. Piemēram, man vīrs regulāri taisa katru dienu kastītes līdz uz darbu, tad veselīgu ēdienu. Tad viņš nodrošina tev viņš, to, ka jā, tu paēdīsi. Jā, jā, līdz ar to. Tā, man... no kurienes viņam tāda ideja, ka viņš jā, to dara? Tas ir tikai pamazām mums radies. Nu kā pamazām solīti pa solītim, un vēl varbūt arī nu, tāds, es nezinu, ieteikums, ja tā varētu teikt, nu, tāds novērojums pie sevīm. Nu nekad, man liekas, nevajag censties tagad visu dzīvi pārmainīt pa 260 vai 360 grādiem vienā sekundē. Skaits ir tas, ka tu ej solīti pa solītim. Nu, no sākuma, jā, mēs skatījāmies, tad nu, arī caur šo zarnu mikrobiomu prizmu, caur šo ilgdzīvotāju prizmu, kad nu, tā kā veselīgākās ir tās nu, vidusjūras un ziemeļdiētas principi, nu, ļoti līdzīgi arī ar ilgdzīvotāju zonas ēdi. Ja, tad daudz pilngraudu produkti, daudz augļi, dārzeņi, teiksim, nu, tā retu reizi kaut kāda sarkanā gaļa, piena produkti, olas, un, teiksim, tā. Un tad mēs sapratām, ka jā, okay, tad acīm redzot, vienkārši ir kaut kā sava tā dzīve jāpārstrukturizē bišķiņ tā, lai mēs varam forši to nodrošināt. Jā, un tad vīrs ir tas, kuram patīk taisīt ēst, viņam sanāk, jāsaka tā, nu kuram gan patīk, tas tāpat kā man patīk tu veļu mazgāt, jā. Nu jā, tas tā labi teikts, bet idejiski tā, ka viņš taisa ēst vienu reizi nedēļā, nu divreiz nedēļā, un tad mēs gatavojam, nu šis food prep vai ēdiena gatavošana iepriekš, un mēs jau tā dzīvojam kādus 2 gadus, manuprāt, jā, un tas ir ļoti, ļoti veiksmīgi, un forši, un tad ir šīs sabalansētās kastītes, kur tad ir viss, kas ir vajadzīgs, un tas labums varbūt ir arī tāds, kad
ja tu veselīgi ēdi, un tas arī savukārt ir zinātnē pamatots, tad arī tas zarnu baktēriju sastāvs, nu viņš ir tas, ko mēs ēdam, un līdz ar to viņš arī bišķiņ pieprasa to, ko mēs ēdam, ja, un tad man ir kaut kad arī tādā stresa posmā, es biju arī iegājis veikalā, es domāju, nu man tagad nu, vīrs nav blakām, tagad es pirkšu kaut ko neveselīgu, un es aizēju, es nopērku vistu, kefīru un pilngraudu maizi, iesaucās pirkšu neveselīgi, ja tā kā vienkārši tev pat vairs, nu, teiksim, tā, tu pats neskaties vairs uz tiem saldumiem veikalā tik ļoti vai arī, nezinu, čipšiem, ko tu varbūt sanāk būtu ielicis tajā savā groziņā. Protams, nevienmēr visi ir tik ideāli, bet, nu, tā ideja ir tāda, ka tev jau organisms bišķiņ pats prasa to, ko tu ikdienā bet ēd. Bet tas ir uzstrādāts ilglaicīgi, tas nav jā, tā, ka tu nedēļ paēdi veselīgi. Tas ir paradums, un arī ar vīru vakardien mēs runājam, viņš saka, nu, klau, es saprotu, kad tas ir mans uzdevums, nu, tev tās kastītes taisīt, tā kā visu atlikušo mūžu. Nu, nav tā, ka tas ir es kaut kāds tev būs periods. Maikalpotāji vai kas, jā, servis, ne, lai viņš arī kaut ko var uzdzīvot. Jā, nu, tad respektīvi, ne, viņš saka, tas, tur es viņam pilnīgi piekrītu, ka tas ir tāds pārādums, tas ir dzīvesveids. Un tāpat jau īstenībā arī ar tiem visām, nezinu, stresa menedžmenta tehnikām un ar gulēšanām un vēl viskaut ko. Tu saprot, ka tas nav tāds periods, ko nu tad tagad es pagulēšu labi. Vai, tā nu, tad nevis man tas ir tāds, es tagad uzraušu, es tagad mēnesi paēdīšu veselīgi, jā. Bet tu tā kā laicīgi plano, kā es to visu dzīvi darīšu, ka es jā, visu dzīvi ēdīšu tā, veselīgi. Tieši tā, tur ir tā lieta, un vēl ir tas, ka bieži vien arī cilvēks nu, savai veselībai, gan tam dzīvesveidam, gan tiem paradumiem, gan tam enerģijai, gan arī nu, patiesībā arī par tām pārbaudēm, veselības pārbaudēm runājot, arī mēs bieži vien lietas darām nu, tā kampaņveidīgi, un bieži vien dēļ bailēm, nu tā, kad ir kaut kam kaut kas atrasts, tagad mēs iesim pārbaudīties. Vai arī es nezinu, tagad ir pludmales sezona, nu kā es tur tā slikti izskatīšos pie tās jūras, nu pie jūras, ja tagad man vajag ļoti tievēt. Respektīvi ir tā, ka mēs to daram nevis aiz tādas, nu mīlestības pret sevīm, nevis bet drīzāk, atbalstot sevi. Ir nevis atbalstot sevi, bet drīzāk dēļ tādām vai nu dēļ bailēm, vai nu dēļ kaut kādiem, nu tādus nu tā emocionāli, ja, un ja mēs to varam paskatīties, nodistancēties un tā racionāli padomāt, domāju, arī ir vieglāk, bet arī ne viss nav perfekti, nav runa par to. Tā, pirms jā. Mēs ejam pie liekā svara tēmas, es gribu pavisam vienkāršas lietas, netipiski, ko no dakteriem prasa, bet jā. Tā kā tev tik labi funkcionē meal preps un tā. Aha. Nosauc dažus ēdienus, kas ir jūsu meal prepa tāda regulāra sastāvdaļa. Jā. Nevis produktus, bet tieši ēdienus, nezinu, uh-huh. kas tā ir lazaņa, nu, tas ir tikai piemērs. Jā, jā sapratu. Principā tās visas kastītes, ja tā varētu teikt, tiek gatavotas pēc šķīvja principa, pēc veselīgas ēšanas pamata principa, nu šis šķīvja princips, kur patiesībā tad puse ir svaigi augļi, dārziņi, ne augļi, ne, tad dārziņi, principā lapu salāti, kaut kas tam līdzīgs, nu katreiz, un arī starp citu tiek sagriezti un nolikti nedēļā, ja, lai nav tā, vai man atkal jāņem, jāgriež, gurķis ripiņās, jā, vai tomāts gabaliņos. Nav obligāti tā, ka tur ir kaut kas, nu tāds ekstra, ja, tur es nezinu, visās varavīksnes krāsās, svaigs no koka plūkts, ja, tas, protams, būtu izcila, tad, ja nevienam, nu, teiksim, tā vispār nebūtu ko darīt, tas būtu un, ja labi, nebūtu ne? Latvijā februāris tāds, kāds ir februāris. Nu, tieši jā. Tā, par ko ir stāsts. No koka plūks. Ja, protams, no koka plūks. Ja mums ir vasara, ja mums ir omes dārs, savs dārs, super, to jā. Visu vajag darīt, un tur vajag plūkt un ņemt un darīties. Ja? Bet jā, ja mums ir tā, ka nu, klau jau tā jau ir stress, un vēl man ir jāuzaudzē savs svaigais, nu, tad tas iedod vēl papildus kaut kādu tādu stresiņu. Nē, forši, ja tas organiski sanāk. Nu, lūk, tad jā, pusīte ir svaigi augļi, dārzeņi, nu, dārzeņi šajā gadījumā. Tad ir ceturdaļa, ir pilngraudu produkti un katru reizi vai nu tie ir griķi, vai nu brūnie rīsi, nu, mēs neesam ļoti tur tādi nu, advancēti, teiksim tā, nu, katru, citreiz kartupels arī ir ok, ja nav tā, ka kartupeli nedrīkst sievietai ēst, ja, un kartupels nav dārzenis, kartupels ir cieti saturošs produkts, un tāpēc iet kopā ar pilngraudu produktiem. Kartupels ir dārzenis, bet vienkārši no uztura viedokļa jūs viņu nerēķinat kā dārzenis. Jā, viņš netiek rēķināts kā dārzenis. Un tad savukārt ir ceturdaļa, kas
kas ir proteīns. Un ar proteīnu savukārt ir tā, ka ļoti, patiesībā ļoti daudz cilvēka proteīnu un grāko proteīns ir varbūt tas, kurš ir pa maz. Vismaz es zinu, ka mūsu tajā ēdienkartē, tāpēc mēs īpaši skatāmies uz viņu, arī ir svarīgi, lai tas nebūtu akurāti, nesim tur cūgaļas kotletes, teiksim tā, ja, nu tas tur nav pārsvarā, tas ir vai nu vistiņa, vai nu tofu siers, vai nu pupas, bet, nu, teiksim, ja par pupām runā, tad noteikti jāsaprot, ka tas ir arī ogļu hidrāts, ja, tad tas mums arī sadalās pie tie svaiga augļa dārziņa un pie tiem pilngraudu produktiem, ja tā var teikt, nu, ka tas nebūs tīrs proteīns, ja. Tā kā, nu, tāda tā kastīta apmēram izskatās, un katrais tiek kaut kas bišķiņ pamainīts, variēts, nu, tā. Skaidrs, liels paldies. Samērā vienkārši. Liels paldies. Nu, tad ejam tagad pie tās liekā svara tēmas, bet tagad ir cilvēks, kam ir liekais svars, un tas cilvēks ar to lieko svaru netiek galā, ir grūti. Jā. Un tagad šī kolosālā mīļā daktere vēl sastāstīs, cik tas ir bīstami. Man jau tā raudiens nāk no jā, tā, ka redzes netiek no tiem taukiem varbūt vaļā, bet jā. Tagad es vēl uzzināšu, kā Dievs, es vēl savu dzīvību lieku briesmās. Jā. Un kā mēs jā. Vispār varam par šo tēmu runāt, lai nenodarītu kādam pāri? Jā, tas ir grūti. Jā, un paldies, ka tu šo jautājumu ieskicē, un vēl īstenībā ir vēl viens solīts, ko es gribu pakāpties atpakaļ. Teiksim, ja es mājās, man ir 10-gadīga meita, ja es mājās sāku runāt nu, par svara jautājumiem kā tādiem, ja, un es vienmēr īstenībā esmu teikusi, nu, ka nav mana darīšana, kā kurš izskatās, nezinu, pludmales sezonā vai, nezinu, Ziemassvētku tur balles kleitā, jo nu būsim godīgi, un arī, teiksim, ārsta kabinetā es mēdzu, nu, negluži vienmēr pirmajā vizītē, ja ļoti daudz ko risināt, bet vizīšu sērijā es vienmēr mēdzu pamērīt, cik ir ķermeņa masas indeks, ja šim nepieklājīgam jautājumam tomēr pieskarties, un ja es mājās šo jautājumu, tad paceļību kādā formātā, man ir bērns, kurš saka, mammu, klausies, bet tu tā kā nodarbojies šobrīd ar body shaming. Uh-huh. Un tas ir, man liekas, vēl viens. Kaunināt ķermeni. Ķermeņa kaunināšanu. Es saku, nu, Martiņ, nu, nē, nu, meitē, es saku, nu, tomēr tas ir viens no tādiem faktoriem, kas ietekmē, nu, patiesībā, kur aug tās kājas, nu, visām slimībām, jo sirds un asinsvads slimībām, metabolām slimībām, cukuru diabētam, tad attiecīgi locītavu patoloģijām, kāpēc tam mēs nevaram pasportot un neesam tik aktīvi, tāpēc, ka kaut kas sāp, teiksim, tā pašām imunitāte samazināta arī onkoloģiskām slimībām, teiksim tā, ja. Tā kā es domāju, ka tas nav tikai tāds, nu, emocionāls sensitīvs jautājums, ir veselā paaudze, kas īstenībā aug ar to, kad nu, mēs esam tādi, kādi mēs esam un viss, un tā ir tā kastīte. No vienas puses tas ir ļoti labi, tādā ziņā, ka, protams, nu, nav mērķis šobrīd tagad ņemt un pārdzīvot vaimanu, cik traki ir, un arī nav mērķis kampaņveidīgi, kā mēs arī tikko nu, pieskārāmies pie šīs tēmas, ka tagad, nu, tagad dakters kuģi izstāsta, nu, tagad es gan ņemšu, atvēzēšos un 3 mēnešus kārtīgi metīšu svaru nos. Nē, drīzāk, tas jautājums ir drīzāk veikt kaut kādus tādus, nezinu, dzīvesveida korekcijas, tādas, kuras mums nosacīti nu, viegli nāk arī ļoti viegli pateikt, bet tad pa vienai dzīvesveida korekcijai uz to virzienu, tad mēs ejam, tā lai mums tas ir nu kā paliekoši, kā nu tāds paliekošs ieradums, jo citādāk, man liekas, ar to cīnīties ir nu tādu samērā pagrūti. Bet dakteri, tā skaitā es, mēs noteikti mums nu tiešām nu, man liekas, ka visi ir forši un visi ir smuki, un es domāju, ka nu nav mana darīšana, kā kurš izskatās, runa ir par veselību, un ja savukārt tajā vizītē es nepateikšu, tas ķermeņa masas indeks ir bišķi pa lielu, tad ķermeņa masas indeks virs 25, ir tas, kur mēs kā dakteri sākam piekasīties, ja tā varētu teikt. Nu, protams, mēs arī varam skatīties uz ķermeņa kompozīciju, tas arī ļoti svarīgi, jo arī muskuļi svar, arī ūdens un šķidrums, tūskas svar, nav tā, ka tie ir tikai tauki, kas tur svar, ja? Tāpēc ir tāds bioimpedances izmeklējums, ar ko mēs varam noteikt to ķermeņa kompozīciju. Nu, tā ideja ir tāda, ka, protams, mūsu uzdevums tomēr ir norādīt, nu, ka tas ķermeņa masas indeks ir saistīts ar lielāku saslimstību, un no kurienes vispār tam ķermeņa masas indeksam aug kājas, principā ir tā, ka tas, nu, tas tāds vidusceļš, nu, ilgdzīvošana, vislielāk ir, ja tas ķermeņa masas indeks ir starp 22, nu, principā ap 22, ja, visa līkne, kas ir līdz, tam arī zemais svars ir ļoti slikti, un arī augstais svars ir ļoti slikti, un kāpēc slikti? Tāpēc, ka pie tā vienkārši palielinās
palielinās tātad, attiecīgi nu, saslimstība un nu, mirstība ar dažādām slimībām, gan ar sirds un asinsvadu slimībām, gan arī ar ārējiem visādām traumām, nu, patiesībā visām slimībām. Un vēl kas ir ļoti interesanti, ir tas, ka svārs pēc būtības, nu, katrai slimībai ir tāds epidemioloģiskais slimības attīstības modelis, arī ļoti gudri pateica, bet ko tas nozīmē, principā tie ir tādi trīs rimbulīši, un tie trīs rimbulīši ir slimības aģents, ja, kas izraisa slimību, ir vide, kur mēs esam, un tad tas pats nu, cilvēks. Un mēs vēl samērā nesen, mums bija COVID-19 infekcija. Tātad tas bija tas aģents, jā? Jā, tad COVID-19 ir aģents, jā, mēs savukārt esam, nezinu, neizgulējušies, nomocīti, darījuši garlaicīgu darbu, pārstresojušies ar sliktu imunitāti, kas to COVID-19 uzņem, un tad, protams, tā vide ir, nu, nezinu, draugu paziņu loks nevēdinātās telpās, kas tagad nošķaudās, jā? Mm-hmm. Un līdzīgi arī ar svaru, svars arī, nu, teiksim, tā, ja es tā ļoti tā medicīniski un strikti runāju, mēs viņu liekam pie diagnozēm. Tātad virssvars un adipozitāte vai aptaukošanās pa vairākām pakāpēm, mēs viņu liekam kā diagnozi pie slimībām, un nevis tāpēc, ka tagad mums patiktu tur ar pirkstu iebakstīt un teikt, klau, šī ir jūsu vājā vieta, bet tāpēc, ka no šīs, no teiksim tā, no šī stāvokļa attīstās visas pārējās, un te ir runa par to sekundāro profilaksiju. Primārā profilaksija ir tā, ka mēs daram kaut ko, lai nesaslimtu vispār, tad savukārt sekundārā profilaksija ir tas, ka mēs tomēr izķeram tos stāvokļus, kuri var saistīties ar komplikāciju attīstību, ja, un tad no šī svara var būt komplikācijas. Nu jā, un tad atgriežoties pie šī epidemioloģiskā modeļa, protams, tur ir šis slimības aģents, un šis slimības aģents ir, nu tātad pa maz kustamies un pa daudz ēdam, bet mums ir arī šis vides faktors un šis nu, tad personīgais faktors. Un vides faktors, protams, ir, es nezinu, darba kolektīvs, kur katru dienu mēs uzklājam pusdienu galdu, kur ir kūkas, vai arī, nezinu, vīrs, kurš vai, nu, ko te atkal ar tiem salātiem te muļķojies, vai ne? Vai arī, nezinu, ģimene bērnībā, teiksim, vai skola, nu, ģimene bērnībā, kur mēs esam pieraduši kaut kā konkrētē. Un kas vai, tagad nezinu, saka, kas, ko tu te ķēmojies? Par ko ir stāsts, jā, tad attiecīgi, nu, šis vides faktors un arī, nu, jā, tad ēšana ir viens, otrs ir tās kustības, ja vai mums ir iespējams uz darbu aiziet ar kājām, vai, nezinu, izkāpt tur to pieturu iepriekš, ko visi parasti saka, vai, nezinu, vai ir veloceliņš uz darbu, lai riteni aizbrauktu, vai ir vieta, kur riteni noliktā, lai viņi nenozog, ja, nu, piemēram, tā kāds elementārs lietas, tā varbūt ir tā vide, savukārt tas cilvēks pats pa sevīm, protams, tur ir ļoti svarīgi saprast, vai nav kaut kāda slimība, kāpēc tas svars aug, piemēram, vairogdziedzers, ja viņš strādā pa mazu un pa lēnu, vielmaiņa būs daudz lēnāka, teiksim, nu kā elementāra lieta, ko mēs varam smuki noteikt, vai nav kaut kāds hormonu disbalanss, kāpēc tas tā notiek, un, protams, arī šeit ir, un šeit savukārt ir tas lielais, nu, ja tā varētu teikt, tas bubulis, tā psihoemocionālā sadaļa, kāpēc mēs, nu, kāpēc mēs tur, teiksim, ēdam, pārēdamies tos saldumus tieši ēdam, vai tieši mums garšo dikti tādi trakni neveselīgi ēdieni, protams, tas nomierina, tas tādu mieriņu iedod, jā, un ir labi. Jā, ir labi, vairs neko nevajag, ja tā kā, nu, protams, es tagad tā banalizēju, bet pa lielam, ja mēs katru cilvēku ņemtu un kartētu, tad viss nav tik vienkārši, kā, nu, ko tad tur pa daudz ēdam, pa maz kustamies realitātē, tas ir visi tie, nu, trīs lielie spektri, ja tā ņem, un tur, zem, katra var skaitīt, un tai skaitā vēl ģenētiku tur ieskaitīt, ja tā kā. Tad pastāsti, kāpēc tad tas liekais svars ir tik kaitīgs veselībai. Jā, liekais svars ir kaitīgs veselībai, tāpēc, ka tas ir tāds, nu tāds, no viņa kājas aug visām pārējām slimībām. Kāpēc? Tāpēc, ka, pirmkārt, jā, nu, tur ir vairāki mehānismi, kāpēc tas tā notiek, ka viens no mehānismiem ir tas, ka tauku šūnas, kuras mums ir pa daudz, ir metabole aktīvas. Un tas nozīmē ko? Nu, tad viņām ir sava tāda, nu, kā lai saka, vielmaiņa, ko viņas diktē organismā, un patiesībā tā ir tāda iekaisuma vielmaiņa, ja tā varētu teikt. Respektīvi, liekās tauku šūnas mums rada organismā iekaisumu. Un, nu, tāds biežāk pētītais varbūt ir tas tieši tas asinsvadu faktors, ja, tad, lai mums holesterīns sāktu ķepināties pie asinsvadu un taisīt aterosklerozi, tad aizkaļķotu asinsvadus un tālāk novestu pie insulta un infarkta un sirds mazspējas un par tām nierēm mēs tur vēl runājām iepriekš, ja, tad nierīts aiztaisīt ciet, tur ir jābūt tādam iekaisuma procesam tajā asinsvadu šūniņā. Un tas savukārt ir tas, ko tās, nu, tauku šūniņā, un
viņas dara, tad viņas izdala iekaisuma vielas, kuras aiziet līdz tam asinsvadam, uzstājas tādu iekaisumu asinsvadā, pie kā tad tas holesterīns var labāk pieķipināties klāt un stāvēt, ja tad kā ateroskleroze. Un, protams, tas ir tas pamats, kāpēc rodas sirds un asinsvadu slimības, nu kā biežākās ar lieko svaru saistītās slimības. Līdzīgā veidā tās tauku šūnas darbojās arī onkogēni, respektīvi radot onkoloģiskos procesus organismā. Ko vēl es varētu minēt? Nu jā, tad, protams, ir cukura diabēts, otrā tipa cukura diabēts, kam pamatā ir insulīna rezistence. Un tur ir tā, ka šīs tauku šūnas atkal, ko viņas dara, Viņas neļauj atkal ļoti vienkāršot stāstīšu, neļauj vienkārši tam cukuriņam ieiet iekšā tajā šūnā un to enerģiju dod, bet aiziet un noglabāties viņam vēl papildus tauku šūnās. Tur gan tas process ir bišķiņ savādāks, tur arī insulīns iesaistīts, bet nu tā vienkāršot runājot. Kas vēl, protams, tad ir slimības, kas ir saistītas tieši ar lieko svaru kā kilogrami, kā piemēram mēs varam iedomāties ceļu locītavas, potīšu locītavas, ka tā ir lielākas lodzi vienkārši. Locītas, tieši tā, vienkārši tas locītavas, viņas nav, tā radītas, paredzētas, ka tur būs ķermeņa masas indeks virs 25. Ja viņas var forši funkcionēt, līdz tas ķermeņa masas indeks ir normāls, ja līdz ko ir vairāk, viņam ir vienkārši mehāniskas lodze. Līdzīgi arī ir tāda lieta kā obstruktīva miega apnoja, kas ir vēl viens tāds vesels portāls, ar ko mēs atveram vēl tūkstošu slimības. Tā ideja ir tāda, ka arī cilvēks, kam ir liekais svars, ir īpaši, kam ir īss skaklis, nu tas tāds anesteziologa termins, viņiem vienkārši grūtāk ir no cilvēkus intubēt, tāpēc ir tāds termins. Respektīvi tā ideja ir tāda, ka cilvēks naktī tad neelpo uz kaut kādu mirkli, ja līdz ar to smadzenēm pietrūkst skābeklis, smadzenes modina cilvēku augšā. Un atkal tas ir viens no veidiem, kāpēc cilvēks nav izgulējies, kāpēc tur pa dienu tas stress lielāks un vispārējais. Un, protams, šī neizgulēšanās atkal mums saistās ar to, ka pa dienu mums gribas vairāk paēst, ja tātad šis grelīns, šis apetītes hormons mums ir augstāks, un atkal ar šo obstruktīvo miega apnoju arī saistās vesela virkne lietu, arī paaugstināts asinsspiediens, teiksim, atviļņa slimība varbūt lielāka, sirds un asinsvadu slimību riski un tā tālāk tā joprojām. Ja? Tā kā, protams, tur tie bioķīmiskie tādi pamata procesi ir daudz un dažādi, kāpēc tas tā roda, tas īstenībā ir vairāk endokrinologa lauciņš, ļoti interesanti ir kopš tā, kad ir tik atklāts, ka tur noteikti ir šī insulīnas un šis grelīns un leptīns, grelīns ir apetītes hormons, leptīns ir sāta hormons, līdz ko tas tika atklāts, tad skaidrs, ka tie ir iekšējās sekrēcijas hormoni un tas tad ir pārgājuši svara jautājums no endokrinologa tādā plauciņā, ja varētu teikt, viņš noteikti varētu mācēt vēl sīkāk izskaidrot, kāpēc kāda procesa norisinās, jā. Tiem, kam gribās atsvaidzināt, jo es domāju, ka šo epizodu visticamākais ir dzirdējuši gandrīz visi mūsu klausītāji, pati pirmā cilvēka jaudas epizode ar profesoru Konrādu, tā arī ir ugunskola.lv slīpsvītra cilvēka jauda 1, mm-hmm. Kamēr, tas ir viens no saitēm, kas ir, jā. Man liekas, ka dakteri ir ļoti labi izskaidroju šo te insulīnu rezistenci, bišķiņi gan zinātniskākā valodā, bet ļoti pēc labi, tava skaidrojuma varētu arī saprast visu tur. Tad, ja mēs runājam par šo te lieko svaru, vai es pareizi sapratu, jo tu teici, ka to bīstamību izraisa tieši tās ekstra tauku šūnas, tu teici, ka vienkārši man vajag tā, lai man pielec manām smadzenēm, lai man ir vieglāk palīdzēt sev dzīvot veselīgāk. Jā, tātad, jā. Ir tagad es uzēdos, piemēram, man tur aug tauciņi, uh-huh. Un tad tās liekās tauku šūnas, kuras, tad, kad es labā formā, man tādu nav, bet tagad, tās būtu. Tad tu teici, viņas ir metaboliski aktīvas. Jā, un viņas izraisa organismā iekaisuma bet procesus. Bet metaboliski aktīvas, tas nozīmē, ka tās šūnas arī ēdz, tādā pārnestā nozīmē. Viņas drīzāk izdala tādas iekaisuma vielas, ko nozīmē, kā tas ir metaboliski aktīvs, jo es līdz šim vispār metabolismu sapratu, ka tā ir vielmaiņa, tas nozīmē, ka šūna kaut ko dabū un iekšā un šūna kaut ko izdala laukā, varbūt tas ir nepareizi. Principā ir tā, ka es varbūt pārfrāzēšu, mēs lietam šo terminu
metaboli aktīvas, viņas principā izdala vielas. Jo īstenībā, bet tikai izdala, jeb arī uzņem, jā, lai kaut ko izdalītu? Nē, šī gadījumā viņas tā kā izdala vairāk vielas. Jā, jo nu, uzņem viņas vēl papildus taukus, ja pie insulīna rezistence. Bet, teiksim, tā nu nav tā, ka viņās norit kaut kāds. Bet atkal negribu samānīties. Domāju, endokrinologs noteikti vēl precīzāk varētu to visu izskaidrot, kādā veidā tas notiek. Bet nu, skaidrs ir tas, ka, piemēram, nu, jā, tās, viena lieta, kur es tā kā ļoti saskaros, kā vēdera dakteris, mums ir šī atviļņa slimība. Ja? Tātad, kad skābe vai rūkta garša nāk uz augšu pa barības vadu, neslēdzās tas muskulīts, kas atdala barības vadu no kuņģa. Un tur savukārt arī izrādās ir tā, ka nu, redz, liekais svars ir viens no riska faktoriem, kāpēc tas tā notiek un izrādās nevis tāpēc, ka tagad mums ir kaut kā tas vēders pilns ar tauku šūnām un tagad viss tiek, kā lai saka, spiests uz augšu un tāpēc tas atviļnis ir gluži otrādi, tāpēc, ka atkal šīs tauku šūnas ar tām savām iekaisuma vielām vai muskuļus atslābinošajām vielām aiziet tagad līdz tam muskulītim un saka, klau muskulīt, tagad ir laiks atslābt un vienkārši viņš netaisās ciet un tāpēc cilvēkiem rodas tas, no tas atviļnis. Tad, respektīvi, tās tauku šūnas, viņas dažādā veidā tad izdala veselu virkni kaitniecisku vielu, kas tad, nu, kas tad nobojā organismu un tādā veidā arī tās slimības attīstās. Es uz mani iedarbojos labi, kad es zinu, ko konkrēti vēl viņas dara. Jā. Jo, nu, piemēram, ar atviļni pagaidām vismaz es neciešu, līdz ar to tur es to neitīšu. Nosauc vēl visas iespējamās vietas, kur varētu just, ka tas ir liekais svars, šīs te pārliekā daudzumā esošās tauku šūnas, kas man rada manu diskomfortu. Jā, nu jā, principā ir tad tā... Mazina vai vitalitāti vai apdraud veselību? Jā, jā. Ar slimībām ir tā, ka lielā mērā mēs viņas dažreiz nemaz nejūtam. Ja, teiksim, mēs jau runājam par to asins spiedienu, ja, kur, nu kā tad zināt, cik te viņš ir izmērīt. Ja? Respektīvi ir tā, ka viņš var būt nedaudz paaugstināts. Nu ne tā kā, teiksim, tur hipertenzīvā krīze, kā mēs sakam, ja, vai tāda spiediena krīze, nu tā, kad jāsauc ātrā palīdzību un jābrauc uz slimnīcu, tā, ka, nezinu, tur slikta duša, vemšana, galva sāp vai pasak Dievs, nu, teiksim, kaut kāda tāda insulta simptomātika jau, ja, ko tad mēs, nu, traktējam kā hipertensīvo krīzi, ja. Bieži vien mēs īstenībā to arī nekā tā ļoti nejūtam, un tas arī īstenībā ir tas, nu, tas bīstamākais, ja, jo tās locītavas jau arī, teiksim, viņas jau nesāk tur, kā lai saka, vienā uzreiz. Tieši tā, viņas nesalūzīs viņas uzreiz, vai arī, teiksim, jā, tās onkoloģiskās patoloģijas, viņas jau arī nerodās tā, ka tagad uzreiz. Vakar bija vesels, šodien vēzis. Tieši tā, un bieži vien šis vakar bija vesels, šodien ir vēzis, ir tāds, nu, tāds pārbaudīšanās jautājums. Ja, nu, teiksim tā, ļoti bieži, starp citu, bija tā Covid-pandēmija, kad cilvēki sāka iet uz izmeklējumiem, nu, tāpēc, kad, nu, kā viņš ir tā Covid-a nonācis slimnīcā, un tagad viņam sāka izmeklēt, izrādās vēders sāp tur zarnu, nu, protams, ir tā, ka viņš nekad mūžā nav taisījis kolonoskopiju, bet viņš saka, klau, nu, tad, respektīvi, viņam saka, nu, jā, tur, diemžēl, ir, nu, izveidojies patoloģisks process, un viņš saka, aha, tad jau Covid vai arī vakcinācija, tas nekas, ka cilvēks nu nekad nav pārbaudīts. Jā. Vai bieži vien arī tie stāsti, kad nu, par kaimiņu tantēm, kur jā, nu, tur jau bija traki, tur vienā dienā pateica, ka viss slikti, vai arī visu dzīvi vesels dzīvoja 80 gados pirmo reizi saslimu. Jā, es domāju, ka tur tā problēma ir nevis tāda, ka tik tiešām, ka tas vienā dienā parādītos, bet tas ir tāds, un tāds novērošanās jautājums, un līdzīgi arī ar to lieko svaru. Un, teiksim, ar tām problēmām, ko viņš rada, viņas jau pakāpeniski aug, pa bišķiņam, un teiksim, tā mēs viņas tik tiešām nejūtam, kamēr nu, jau nav par vēlu. Bet nu, iedod to, ko, nu, ko cilvēks var izjust uz savas ādas. Jā, jā. Slimība ir viena lieta, bet otrs ir, varbūt es vēl neesmu tik slima, bet jā, es tomēr jā. Izjūtu ne, to. Protams, tas ir arī, mēs atgriežamies nu, pie tā paša sākuma par to enerģijas trūkumu, ja, par to dzīves prieka trūkumu. Es nesaku tā, ka tagad ir liekais svars un automātiski dzīves prieka trūkums. Jā, Nē. Cilvēki ar lieko svaru tev pateiks, ka tās tā. Slaidās dāmas ir kā reiz ar to draņķīgo dzīves prieku trūkumu, tāds čūst lecens. Tieši tā. Nē, es domāju, ka, jā, es domāju, ka tā viennozīmīgi nav, bet no otras puses, nu kas ir, nu ja mēs tagad tā ņemam, teiksim, sirds un asinsvadu slimības, aterosklerozi vai asinsvadu aizkaļķošanos, mēs īsti nekā nejūtam. Kamēr vien viņa jau nav, teiksim, tā nobojājusi galvas nu, smadzenes, kur mums ir, nav jau runa par tādu bojājumu, kas ir tā kā acīm redzams uzreiz,
atcerēties, bet kur tik tiešām, kā mēs runājam, paliek grūtāk domāt, grūtāk kaut ko atcerēties bišķiņ, ko starp citu arī vienkārši stress var godīgi sakot radīt, ja tur nevajag obligāti smadziņu kaut kādu bojājumu. Jā, bet tā tad ir kaut kāds miega traucējumi, ir garstāvokļa pārmaiņas, nu, kas varētu būt tādas lietas. Nu, tagad skatoties, nu, cukura diabēts savukārt, nu, bieži vien ir samazināta kuņģa zarna trakta darbība uz priekšu lēnāk. Mēs varam just roku kāju tirpšanas, vai drīzāk godīgi sakot, nu, teiksim, sāk parādīties, nu, tātad nejušana, bet to mēs arī, nu, teiksim, tas jau ir tādos galējos stāvokļos. Atkal, nu, redze arī, bet viņa tiek pamazām bojāta, nav tā, ka tas notiek vienā mirklī, es gribētu, Lauriņ, izdot, nu, teiksim, iedot tev tādu, nu, tādus simptomus, nu, pie kā tad jāgriežās pie ārsta. Jāgriežās tā, pie ārsta. Tā, es pēc visu aprakstītā man jau sen vajag pie ārsta. Nē, nu, respektīvi tā ideja ir tāda, ka principā vispareizākais būtu skatīties, ja tas ķermeņa masas indeks ir virs 25, nu, tad skatīties, vai tur nav acīm redzama iemesla, kāpēc tas svars rodās, tad, protams, atcerēties par to modelīti, nu, par gadu vairāk uztēties, mazāk ēst, bet arī par to vidi un par to savu organismu daļu, un jā, nu, teiksim, tās slimības pārbaudīt. Tāpēc mēs arī patiesībā Antiedžiņa institūtā sākām šo svara, tā mēs viņu esam nosaukuši mazināšanas programma, bet būsim godīgi, drīzāk tā ir tāda veselības uzraudzības programma caur šo svara prizmu, ja tad noteikti iemeslus, kāpēc svars ir radies vai varētu rasties un savukārt arī pastīties, vai nav kādas komplikācijas attīstījušās un ja ir, tad nu maksimāli darīt, teiksim, lai viņas tur arī tiktu nobremzētas, ja un protams, nu tas mērķis arī to svaru zaudēt, bet tas nav tā, ka mēs tagad ielaižam visus mežā, dodam salātu lapas uz mēnesi un tad samēram, cik te kilogrami mums ir zuduši. Iedrīzāk tās ir tādas nu, dzīvesveida pārmaiņas un ieteikumu un plus veselības novērošana no šī nu, svara prizmas, teiksim tā. Ja. Tā kā, jā, piedod, es tev gribēju ļoti tādu precīzu sarakstu, bet liela mēs daudz slimības arī varam nejust, kamēr nu, tik tiešām jau nav trāki. Tā kā ar tiem zarnu polipiem, ja, tad simptomu nekādu. Ja. Dakter, mums ar tevi vajadzēs noteikti vēl kādu sarunu. Es tev droši vien atkal divus gadus staigāšu pakaļ, līdz es tev varēs dabūt, bet es esmu izdomājis jau, es vienkārši iesēdīšos ar ierakstu iekšā mašīnā, tad, kad tu brauc uz Kultīgu. Pareizi, jā. Varbūt tas būs veids, kādā es varu tev ātrāk dabūt uz sarunu nekā pēc diviem gadiem. Jā. Saki, kādu atgrieznisko saiti tu vēlētos no cilvēkiem, kas šo sarunu ir noskatījušies vai noklausījušies? Jā, tad kādu atgrieznisko saiti es tagad tā pie sevīm padomāšu. Pirmkārt, ja es gribēju teikt, un jā, man ir pat žāl, ka es ar to nesāku šo sarunu, es īstenmēs ļoti pateicīgi par to mūsu pirmo sarunu, jo ļoti daudz cilvēki tieši ar atsauksmi no mūsu sarunas ir nonākuši manā ārsta kabinetā. Jā, manu vīru ieskaitot. Jā, tavu vīru ieskaitot, jā, un liels paldies, vīrs bija ļoti smuka pušķīti, man uzdāvinājis ar maipuķītēm, ļoti smuka mājās smaržoja, ļoti patikās. Nu jā, tad respektīvi par to es ļoti pateicīgi, nu, es domāju, es arī sākumā jo tev rakstīju, ka ļoti daudz tik tiešām klienti ir no tās sarunas nākuši, un tad tas būtu ļoti interesanti uzzināt arī no viņiem atgriezinisko saiti, kā te viņiem ir gājis, un tā, nu, katrā ziņā tā ir tāda liela dāvana, es domāju, gan man, gan arī tev, kad mūsu cilvēku sarunas... Cilvēku veselībai pilnīgi jā, noteikti, ka mūsu sarunas ir vērtīgas, un es domāju, ja tas tā turpinātos, tad tas būtu nu, brīnišķīgi. Tā kā tas, ko tu sagaidi, ka cilvēki ies pie daktariem. Ka cilvēki ies pie daktariem, protams, ka cilvēki rūpēsies arī par sevīm, un kad atcerēsies šo, nu, šo dzīves veidā, nu, ka tas ir ne tikai izgulēties, pareizi ēst, sportot, bet arī zināt šos savus veselības faktus un uz viņiem pareizi reaģēt. Jā. Un kādas vispār ir iespējas cilvēkiem vēl pie tevis tikt? Jā, ar iespējām ir tā, ka noteikti tad es strādāju vienīgā vietu, kur es pieņemu pacientu. Šobrīd ir veselības centra 4 klīnika Antiedžiņa institūta. Tas principā ir otrdienas, trešdienas, un tad es esmu ar mazu kājiņu Kuldīgā, kas ir tādas manas otrās mājas, kur tad es taisu endoskopijas šobrīd. Tas gan varētu pamainīties uz rudens pusi, iespējams, es būšu atpakaļ Rīgā, tad arī ar endoskopijām, tad kuņģīšu caurskati un zarniņu caurskati, jā, tas ir tas, ar ko es ikdienā nodarbojos. Tās vietiņas, tas pierakstiņš ir pilns, ja, nu, es nedrīkstu mānīties, viņš ir diezgan vairākus mēnešus priekšu. Jā, bet ja es plānoju bet... nevis tā, ka man tagad sāp vēders, bet es gribu, teiksim, laicīgi iziet jā, tās preventīvās, tieši tā. Cik iepriekš man būtu jāpierakstās? Jā, nu, šobrīd atkarībā uz ko mēs gribam uz endoskopijām, tās vietiņas ir dinamiskāk pieejamākas, ja tas ir savukārt, ja tās ir konsultācija, tad ir kāds laiciņš un kādi vairāki mēneši jāpagaida.
Bet noteikti mēs arī nākam pretī visiem, tiklīdz kāda vietiņa atbrīvojās, tad mēs vienmēr arī mēģinam visu sastruktūrizēt tā, lai būtu iespējams pie manīm tikt. Jā. Dakter, milzīgs tev paldies par to, paldies. Cik skaidri tu stāsti lietas, cik viegli uztveramas tās ir, un it īpaši par tavu ļoti sirsnīgo empātisko attieksmi pret cilvēkiem. Es to ļoti novērtēju, un paldies, ka tu to ienes mūsu vidē, un es tiešām ticu, ka arī dēļ tava darba un dēļ tavas saskarsmes ar cilvēkiem, ka tas tikai vēl vairosies, teiksim, ka tu kā tāds centrs no tevis tas izplatās arī uz āru. Es nezinu, tu mācī jau students? Es mācu students, jā. Es ceru, ka viņiem šis pielips. Jā, pasniedz gastroenterologijas strādiņu universitātē, bet jā, es arī ceru, kad paldies, tie tiešām jauki vārdi, es ņemšu vērā un noteikti arī mēģināšu apaudzēt sev apkārt profesionāli loku, kas vēl vairāk varētu palīdzēt arī cilvēkiem kopumā. Jā, jo veselīgākā sabiedrībā mēs dzīvojam, jo patīkamāki tie cilvēki ir. Gan mēs paši esam patīkamāki, jo nu, cilvēks, kam sāp, nu viņš nav foršs cilvēks, jo vienkārši viņam sāp, viņam nav resursu būt foršam cilvēkam, es pēc sevis to zinu. Un jo mēs esam veselīgāki, jo mēs esam patīkamāki paši sev un arī viens otram. Tā kā paldies par šo darbu un mēs tiksimies atkal. Labi, varbūt tas būs atkal pēc 2 gadiem, es gan ceru, ka ātrāk, bet nu redzēsim. Vita, paldies tev. Jā, paldies, Lāriņ, paldies.